studējošos. Šī situācija prasa izvērtējumu, un tā ir galvenā motivācija, kāpēc uzņēmos atbildību kā Latvijas Universitātes senāta priekšsēdētājs sasaukt Latvijas Universitātes senāta ārkārtējo sēdi un izskatīt Latvijas Republikas Izglītības un zinātnes ministrijas darbību, studiju vērtējumu un arī to, kāda varētu būt mūsu attieksme pret mūsu galveno misiju, respektīvi studiju kvalitātes, pētniecības, nodrošināšanu un tās attiecīgu nozīmību sabiedrību. Mūsu šīs dienas sēdes darba kārtībā ir paredzēti 4 ziņojumi un pēc tam balsoju un pēc tam izteikšanās un balsojumu par senāta lēmumu projektu, kurā mēs paustu attieksmi pret Izglītības un zinātnes ministrijas rīcību un arī tās iespējamajām sekām. Vai būtu kādu papildinājumu darba kārtībai? Mēs bijām uzaicinājuši gan augstākās izglītības padomes priekšsēdētāju, gan izglītības un zinātnes ministrijas pārstāvis, kas diemžēl nav ieradušies. Tātad, bet es atvainojos, Kuļču kungs, varbūt jums būtu vārds sakāms pirms sēdes sākuma. Paldies. Tad mēs sāksim saskaņāt paredzēto darbu kārtību. Diemžēl profesors Mihails Hazans uz kādām minūtēm kavējas un līdz ar to mūsu pirmais ziņojums būs profesoram Andrijam Kangro par augstākās izglītības padomes organizēto studiju programmu izvērtējumu un tā izmantošanas iespējām. Lūdzu. Senatori, cienījamie senāta ārkārtas atklātās sēdes dalībnieki, dāmas un kungi. Tātad, kā jau priekšsēdētājs teica, neapšaubāmi studiju programmu kvalitāte un tās izvērtēšana ir ļoti svarīgs jautājums. Un vienmēr tas ir tāds bijis. Un mēs droši vien nevaram teikt, ka mēs esam tajā izdarījuši visu un ka kādreiz pienāks brīdis, kad mēs būsim izdarījuši visu šajā jomā. Par to šeit nav runa. Tātad kvalitātes novērtēšana, tā skaitā programma licenziešana akreditācija bija sakarā ar iepriekšējiem normatīvajiem aktiem. Tad tika izdarītas izmaiņas likumā un sākās pirms gada lūk šis projekts, par ko man ir uzticēts pastāstīt. Un šobrīd ir veikts IZM alternatīvais studiju kvalitātes izvērtējums, kurš ir tā vai citādi cieši saistīts ar šo AIP vērtējumu. Par to tagad būs arī šeit divos ziņojumos runa. Un droši vien šī milzīgā interese šeit arī no kolēģiem šai atklātajā sēdē ir tāda, ka šajā procesā, kaut vai šajos trīs posmos, kā es teicu, mums patreiz kaut kas neiet. Ja? Jo ar vislabākajiem nodomiem un cēlākajiem mērķiem mēs nevaram veikt lietas, ja pat par šiem mērķiem vienojamies, un es domāju, ka kopumā tas tā ir, ja tās tie līdzekļi, kas tiek izmantoti, ja, nav profesionāli, ja, nav ētiski, pat negodīgi, es gribētu teikt. Un to mēs arī redzēsim droši vien. Un tāpēc mēs esam šeit. Es nepajautāju, cik man ir laiks. 20 minūtes, jā. Paldies. Tā. Un tad nepakavējoties tajā vēsturē, kas bija likumos teikts, kā mēs organizējam akreditācijas procesu pirms šī projekta. Jo projekts, varbūt par šo projektu, jā. Tātad šeit tas, kas ir. Tātad lūk, tas tiešām vērienīgs projekts. Eiropas Savienības finansēti līdzekļi. 20, un šeit tas tā jaunā ideja, par ko visi bijām un esam, es domāju, visu laiku vienojušies, ka studiju programmas tiek sagrupētas lūk šajos 28 virzienos radniecīgās,
Un lūk, tagad vispirms gada laikā, ja, un pēc tam regulāri, ja šie virzieni tiek vērtēti reizē. Lai būtu šis salīdzinošais aspekts visas programmas, jo līdz tam bija, kad programma ir radusies un katrai ir savs, teiksim, 6 gadu akreditācijas cikls un tam līdzīgi. Ja. Nu, tā bija ideja, kurai droši vien var būt arī plusi un mīnusi, kā dzird dažās valstīs arī mīnusi, esot parādījušies Zviedrijā, bet nu, mēs joprojām droši vien domājam, ka tā ir pareiza ideja un tā viņi jāvirza. Ja. Šajā Eiropas finansētajā projektā, tātad, jeb varbūt lietošu sinonīmu AIP, jo augstākā izglītības padoma atbild par šo projektu, ja, tad viņi šo projektu īsteno. Tātad šajā AIP projektā 237 eksperti ārvalstu un Latvijas, ja, ekspertu grupas, un šajā projektā, tātad, studiju programmas tika sadalītas 3 grupās, 1, 2, 3, pēc ekspertu darba, pēc pašvērtējuma un pēc ekspertu vizītēm, ja, un pēc ekspertu novērtējuma, pēc šīm vizītēm un pašvērtējumiem. Tātad programmas tika grupētas 3 grupās, kur 3. grupa ir sliktākā, nu, kā tika formulēts, programmas nav ilgtspējīgas, tās, kuras ir 3. grupā. 1. grupā nav nekādu problēmu ilgtspējības nozīmē, un 2. grupa, nu, varētu būt dažas nepilnības, kuras šajā aspektā, bet tās ir novēršamas, jā, ja tiek strādāts. Tātad, jā, nu, lūk, un tas izvērtējums, šeit tālāk būs redzams viens attēls, lai runātu par to, nu, par tiem daudzajiem kritērijiem un atsevišķiem aspektiem un grupām, kā tas šajā projektā bija paredzēts, tika vairāk vai mazāk darīts. Augstskolu dalība šajā Eiropas projektā, šajā AIP projektā, bet brīvprātīga. Cik man zināms, visas augstskolas pieteicās, vienīgi visas augstskolas neiesniedza visas savas programmas. Ja tas ir brīvprātīgi, mēs kādas programmas, kuras varbūt pārveidosim, par kurām neesam droši, varam neiesniegt. Nu, es teicu mēs, bet mēs šaurā nozīmē Latvijas universitāte praktiski laikam tās, kuras bija 2 slēdzamas, ja neiesniedzām, ja pat vienu, mēs iesniedzām visas. Tātad, un tagad par dažiem momentiem, kurus tomēr jāsauc par šī AIP projekta negatīvajiem aspektiem šajā praktiskajā konkrētajā darbībā. Jo tas ir cieši saistīts ar šo, arī šo alternatīvo novērtējumu, ja, par ko, nu, laikam tas bija tas piliens, kāpēc mēs te esam. Ja. Tātad projekts, varbūt kā visi projekti, bet šajā gadījumā tie bija 1000 mūsu mācīspēku, ja programmas bija apmēram 1800, tātad programma direktori, citi cilvēki, ja, tika iesaistīti un, protams, uz ierodoties vizītēm daudzi tūkstoši studentu, ja, bet tas viss notika lielā sasteiktībā, ja, tātad, un, nu, stipri lielā, ja, tātad atgriežoties no atvaļinājumiem augustā, tātad bija skaidrs, ka rīt uz brokas laiku jābūt pašvērtējumiem un ieradīsies eksperti. Pirmā laimīgākā grupa pēc klasifikatora izglītība un pēc tam mākslu un humanitārās zinātnes. Augstskolas, jā, notika apspriedis, bet augstskolas tajās reāli bija tikai informētas, ja tur mēs neko ienest vairs nevarējām. Prasības studiju programmu pašnovērtējumu ziņojumu struktūrai. Nu, es nestāstīšu tātad teoriju vai arī varbūt pat Eiropas Savienības vadlīnijas par to, kā janorīt ir nu, vērtiešanai, akreditācija, tā skaitā, akreditācijas procedūrās tas ir ietverts. Tātad pašnovērtējumu ziņojumu struktūrai iepriekš netika definēta šīs prasības. Tur bija 3 teikumi, kurus varēja būt viens variants, otrs vai trešais, un tas ekspertiem sapsiktu arī ļoti nepatika, ja, kad ir dažādi. Metodika, it sevišķi sākumā, arī bija neskaidra un neizdiskutēta. Kritēriju milzīgais skaits, pēc kuriem ekspertiem vajadzēja vērtēt, un pēc kuriem pašnovērtējumu ziņojumus varbūt varēja rakstīt. Tas bija viens no variantiem. Ja? 62. Tālāk man būs tas vienā speciālā slaidā. Tad es par to detalizētāk. Ekspertu vizīšu bija īsais laiks un ierobežotās iespējas apmeklēt augstskolas. Jo patiešām šis te iepriekš bija atzīmēts, ka tas ir ļoti pozitīvi, ka mums augstskolas reizē, ja tātad gada laikā un visas grupas, bet kad eksperti ieradās un viņi šo programmu skaitu ieraudzīja, kas viņiem ir jāizvērtē, ja, tātad nu, tur bija daudz. Bija un tagad vēl eksperti atkal sāka mums rakstīt elektroniskā pasta vēstulis, dažādā sakarībā arī par alternatīvu izvērtēšanu, un viņi atcerās, cik tas ir bijis, nu, gandrīz vai neiespējamā misija tā esot bijusi.
Tā, tagad par vērtēšanas sistēmu šajā te projektā. Tātad šie kritēriji, katrs no tiem, viņi tālāk būs drusku redzami vismaz vienā matricā, jo viņi 72, ja? Tātad viņu struktūra būs redzama. Tātad tas tomēr noderēs un arī profesora Hazāna priekšlasījumu klausoties. 4 teicami, skaidrs 3 nozīmē labi, 2 apmierinoši, 1 neapmierinoši. Nu, tādā veidā ekspertiem bija jāatzīmē vērtējums konkrētajai programmas kritērijām. Tāda bija 72 katrai programmai. Ja? Un tad tika definēta priekš ekspertiem un arī priekš mums, tātad kritēriji, kādā veidā programmas saliks, nevis kā novērtē vienu programmu, ja, bet šeit tie kritēriji nosaukti tie, kādā veidā programmas tiks jau sagrupētas pirmā, otrā vai trešā grupā. Ja. Un tad bija izšķirošais, bija tas ir jautājums viens, cik ir vai nav programma vērtēta kā neapmierinoša, un cik ir rādījumi programmai no tiem 62 ar divi novērtēti. Ja? Novērtēts ar apmierinoši. 4 un 3 teicami un labi, tas palika, svarīgs bija šo te zemo rādītāju skaits. Tā bija šeit definēts vērtēšanas process. Un te ir atzīmēti daži momenti, ka vienu studiju virzienu tomēr ievērojot to milzīgo skaitu, arī ekspertu skaits bija liels, bet nu droši vien priekš tāna. Viņu vizītes laiks nebija pietiekams, ekspertu grupas tika dalītas daļās. Un daži atsevišķi cilvēki apmeklē vienu augstskolu, cita otru un tā tālāk. Nu, kā redzams, tur viņiem radās grūtības, pēc tam salikt kopā, ja? Jo varbūt vajadzēja tad kopā, un tas nozīmē ilgāk daudz strādāt, tas tā nebija īsti projektā iecerēts. Nu, kā redzams, tur tas viens moments, bet tādi jau bija daudz. Tad bija arī tas, kad ja dažādi ekspertu grupas jau dažādās nozarēs, pēc definīcijas dažādas, ja, ieradās, teiksim, fakultātēs mūsu gadījumā, kur ir viena un tā pati bāze, vai geogrāfija, ģeoloģija, vides zinātne, vai atkal cits, piemērs, vadības zinātne, ekonomika, nu tas ir mums viena un otra fakultāte, tad šīs vērtēto bāzi dažādi, arī tajos parametros, kas ir vispār kopīgi, ja. Nu, lūk, un šeit ir tie kritēriji, viņu grupēšana, ja? Tātad bija četras šīs te grupas, tie visi kritēriji tātad ir šajā matricā iekšā, ja? Katrā rūtiņā ir vairāki kritēriji, kopā iznāk 62. Un tad tas, tā loģika bija tāda, ka šeit šie viņi grupējās kā kvalitātes kritēriji pa vertikāli resursi, ilgtspēja un sadarbība, ja? Un savukārt pa šeit par matricas horizontālo daļu, mērķi un uzdevumi, studiju saturs, studiju un zināšanu novērtēšana, studiju nodrošinājums un vadība, akadēmiskā personāla un studējošo zinātniskās spēcniecības radošais darbs, kvalitātes nodrošinājums un garantijas. Un tad katrā šeit bija iekšā šie te vairāki kritēriji, un vēl katrā bija iekšā arī skaitliski indikātori no datu bāzes, par ko būs nākošais slaids. Ja? Nu, principā, pirmā grupa, izglītības grupa, ja, šo struktūru uzskatīja par neīsti labu definētu un smagnēju un faktiski neizpildāmu, ja ir runa par to, ka šie kritēriji jānovērtē skaitliski. Katras kritērijas, tātad viņi varbūt vairāk vienā rūtiņā, no 1 līdz 4 ar šo vērtējumu. Viņi teica, ka tas neesot iespējami. Tā, lūk, un tagad šie skaitliski indikātori. Ja. Tātad, nu, dažādas lietas. Šī datu bāze tātad bija izglītības kvalitātes valsts dienestā. Šī datu bāze sākumā nefunkcionēja vispār, tad viņā varēja ievadīt tikai skaitļus, nevis, teiksim, publikācijas. Tas viss bija sākuma perioda grūtības, bet neprecīzas indikātoru definīcijas palikušas ir pat līdz šim brīdim, godīgi sakot, tagad bāze atkal vairs nefunkcionē, ja? Jo atsevišķiem indikātoriem definīcijas vispār netika dotas, ja viņas dažādi eksperti traktēja tad to nosaukumus. Nu, piemēram, studentu pasniedzēja attiecību, pak tur cik vajadzīga pilnā laika ekvivalence iekšā, ja? Nu, tas no atrisināts jautājums līdz šim brīdim. Jo mums ir divi likumi, zinātnes likums un augstskola likums Latvijā, un tas atļauj divas dažādas, nu, vairākas interpretācijas šai lietai. Bet, nu, mums vajadzēja dot salīdzināmus datus ekspertiem. Tas netika no projekta puses nodrošināts. Nu, protams, kā darīja augstskola, no viens tas ir beidojās, zināms, haoss jau no definīciju, bet no otras puses augstskola it kā centās interpretēt, vai pat studiju programmu, ja, sev izlabēlīgā veidā katru no šiem, bet no ekspertiem tas bija nesalīdzināmas atkal lietas. Ja? Nu, varu sakot, iznāca gandrīz tā, ka studiju programmā ir vairāk pasniedzēju nekā studentu. Arī tādi gadījumi bija. Ja? Tā. Tātad
Bija paredzēta procedūra, kur ir pareiza, ka tad, kad ekspertu grupas, ekspertu komisijas deva savu vērtējumu, tad ar rektoru parakstu augstskolas iesniedza savus komentārus un norādīja uz daudz dažādām kļūdām arī. Un atbildi no projekta nav paredzēta laikam, tas nav labi šķiet, ja. Ir formāla atbildi, ka tas tiks pievienots akreditācijai tālāk viss tas, ja. Jo, bet tas atstāja šajā projekta, šajos rezultātos, projekts vēl turpinās pusgadu, nu, būtiskas kļūdes, un to atstāt novirzīt pēc tam uz akreditāciju nav pareizi. Un tad, nu, es domāju, kādi pat pilnīgi ārpus, nu, nezinu, kā kārtības, ārpus godīgas attieksmes bija tas, ka pirmajā grupā izglītība, pedagoģija un sports. Eksperti, kā jau es teicu, pamatoja to, ka viņi šīs anketas ar skaitļiem un pamatojumu tiem skaitļiem nepildīs. Tad augstskolas saņēma, un skaita Latvijas universitāte, tur bija 80 programmas Latvijā apmēram, ja, saņēma par šīm programmām, iedalījumu tajās trīs grupās un pamatojumu, kāpēc tas tāds ir. Tekstuālu, ja. Bet, nu, jā, un tas bija tekstuāls pamatojums, tas mums oficiāli ir saņemts, uz to arī tikas tiekas atbildes, bet tagad, kad mēs ieraudzījām šo te alternatīvo novērtējumu, kurš izmantoja tikai to skaitlisko daļu no šī projekta, ja, tad pēkšņi parādījās arī, ka ir skaitļi šajā te, pirms trīs dienām tie tika nopublicēti, kad izējas datus jūs publicējāt, ja, savā, parādījās skaitļi arī šīm visām programmām izglītības un pedagoģijas jomā. Un no kurienes viņi parādījās, joprojām nav skaidrs, ir tādi mazi vārdiski mājieni, ka tie skaitļi esot ielikti no Latvijas ekspertiem. Ja? Un tad starp tiem, nu tas tā vairs nav startautiskā ekspertīze, un viņi nav, zem tiem neviens nav parakstījies. Ja? Jā, un lūk, starp citu, tur parādījās arī tāda lieta, ja varat saredzēt šeit, piemēram, tai skaitā, nu tas ir vispār divas lielākās Latvijas universitātes skolotāju programmas, redzēt, šeit ir tie visi kritēriji, jā, 62, nu vai tie visi rindiņi ir, un te ir tagad vienās un otrā atšķirīgās programmās šie vērtējumi, 3-3, 3-3, 4-4, 3-3, 3-3, un tā tālāk, jā, tad šie vērtējumi parādījušies kā copy-paste. Ja? Un šīs programmas, kolēģi, ir tādas, kurās ir 250 budžeta vietas, kurās mācās 1100 studenti pašreiz, ja? 1100 studenti, un kuras tās īsteno, viena no tām īsteno 10 universitātes fakultātes. Ja? Un šīs programmas pēc šī ekspertu tekstuālā vērtējuma bija viena pirmā grupā, otra otrā. Tagad viņas, protams, pēc šīs skaitļu skaistās kombinācijas ir C. C abas divas. Ja? Tātad, nu, tas, es domāju, vispār kā to lai nosauc, ja. Jā, un šeit ir tas eksperti, visi eksperti, kas iesniedza šo novērtējumu, šo tekstuālo novērtējumu, ja. Un te ir visi ārzemnieki parakstījušies un arī visi Latvijas eksperti, ja. Nu, tas ir tas, ko mēs esam saņēmuši, un mēs esam saņēmuši pēdējās dienās arī no Džilianas Hiltonas, no Lielbritānijas. Tādas vēstules, ja, kad viņi nesaprot, kā tie var parādīties kaut kādi skaidri, un vispār viņas vārdi par šo projektu ir ļoti tāds smagi priekš projektam. Tas ir elektroniskā pasta vēstules un tā. Ja. Tālāk, dažas varbūt vēl lietas, ja, tad mēs saņēmām šos vērtējumus, kādi no viņi bija, kuri bija ar skaitļiem un kuri bija kā izglītības grupā vienkārši tekstuāli, bet un šo ar to arī mēs universitātē strādājām. Es gribu teikt, ka mēs uzņēmām šos vērtējumus nopietni, analizējām. Mēs nesaņēmām atbildes uz atgriezenisko saiti no projekta pagaidām, un Vētras kungs vēl vakar teica, ka arī nesaņemsim, tas būs viss pie akreditācijas. Nu, projekts vēl pusgadu strādā, es domāju, ka tas nav pareiza doma. Un lūk, ko mēs darījām, teiksim, varbūt to kolēģi jau viena daļa zina un laiks sāk beigties. Tātad, piemēram, Latvijas universitātē šajā trešajā grupā mums bija piecas programmas, un mēs ar viņām jau esam ievērojumu darbu izdarījuši, šo programmu mums nav. Ja viņas funkcionē, tad tikai līdz beigā, nu, līdz tiks pabeigtas, ja, vai arī viņas ir būtiski pārveidotas. Tad mēs šos rezultātus uzņēmām ļoti nopietni, un arī tas attiecās uz to pašu otrās grupas programmām. Tā kā tas tā ekspertīzes daļa, lai gan projekts nav pabeidzies, un tie ir starp rezultāti visi, ja, mēs jau arī šajā nozīmē
Nu, senātā mēs pieņēmām par to vairākas lēmumus. Senātori, es domāju, atcerās, ja? Līdz pasūtījuma programmas lēkšanai. Tagad, ja mēs runājam par būtībā pēdējās vakardienas jaunumiem, ja? Tādā nozīmē, ka ministrs ir paziņojis un atrakstījis vēstuli, ka tik notiks sarunas par budžeta finansējumu ar augstskolām tūlīt tagad. Un tur no vēstules es tā varu apmēram saprast, ka, teiksim, finansējuma apjomi varētu palikt tie priekšējie, bet savukārt viņš, ministrs, gribētu ar augstskolām izdiskutēt, kā tad mēs, nu es atļaušos savu interpretāciju teikt, ja man nav tas tilikts, kā tad mēs slēgsim sliktās programmas, nu atņemsim viņām budžeta naudu un iedosim labajām, bet atbilstoši šim AIP projektam, bet atbilstoši šim alternatīvajam novērtējumam, par kuru es vēl neesmu teicis gandrīz neviena vārda, bet par kuru Hazāna kungam ir ļoti daudz ko teikt. Ja? Jo alternatīvais novērtējums strādā ar šī AIP projekta skaitlisko daļu, tikai ar tiem skaitļiem, un iegūst citus rezultātus, jo tur iznāk visam vērtējumam, ja visos vērtējumu punktos, es negribu izņemt profesoram vārdu, bet viņš laikam vēl nav paspējis atnākt, viņam bija kāda nodarbība laikam. Tātad tur iznāk tā, ja eksperts, piemēram, ir ielicis visās, katrā no 72 kritērijiem atzīmi labi, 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 nav būtisku trūkumu, tad programma nonāk trešajā grupā, C grupā, tas ir alternatīvā novērtējumā, ja? Jo tur ir, ja skaitlis 4 bija teicami un skaitlis 3 bija labi, tad tur ir jābūt 3,2 vidējai vērtībai, lai gan projekts vispār neparedz saskaitīt tās vidējas vērtības kopā. Ar 3,2 jau, zem 3,2 tas projekts jau, šī alternatīvās vērtības paredz, ka programma ir C grupā. Bet to profesors Hazāns ir izrēķinājis kopā ar citiem tiem momentiem, par ko viņš pateiks, ja? Un tāpēc tas vērtējums tur iznāk, un starp citu tā to robežu, vai tas ir 3,2, vai varu sakot, kura programma nonāk C grupā, šajā otrajā metodē, kas ir alternatīvais vērtējums, ja, var brīvi mainīt. Ja. Šeit pirmajā faktiski mainīt, šajā AIP projektā nevar, tur vajag saskaitīt, cik viennieki divnieki, ja pa skaitļiem runājam. Protams, eksperti pamatā deva šo vārdisko novērtējumu, un neviens projektā īsti nav salīdzinājis, vai vārdi saskana skaitļiem, jo par katru programmu bija 72 skaitļi, un ziniet, tur paskatoties atsevišķām programmām, viņi tā īsti nesaskana, ja? Jo acīm redzot, eksperti bija strādājuši nu, pēc labākās sirdsapziņas un vērtējuši programmas, salikuši grupās, bet tos 62 skaitļus katrai programmai, no viņiem tur tā varbūt nebija īsti spēks bijis ierakstīt. Ja? Es atvienojos, no, lūgums būtu iekļauties kādās trīs minūtēs. Trīs minūtes. Jā, man ir, man liekas, pēdējais slaids. Ja? Tātad, tātad varbūt izlaižot kolēģi vairākus etapus. Ja? Tāpēc, ka arī daudz runātāju mums vēl ir. Un arī tāpēc, ka šis process tiešām ir tās diezgan dinamisks un te ir daudz dažādu aspektu. Bet tomēr sakot arī to, ka šis, mēs zinām, kas ir rakstīts par akreditācijas uzsākšanu virzienos augstskolu likumā, un ministru kabineta noteikumi par akreditāciju tika pieņemti un tam līdzīgi. Un zinot to vēl, ka augstākās izglītības projekts šis te Eiropas finansētais turpinās vēl līdz maijam, tad mums šķiet tā, ka rupjas kļūdas, no kurām es tikai dažas šeit pateicu, ja? Projektā ir jānovērš. Un nav laikam tomēr cita varianta, ka projekts būs jāpabeidz. Ja? Nu, tāda starprezultāta izraušana un tā sekundāra analīze, alternatīva analīze, tas ir cits jautājums. Es domāju, ka jūs pēc profesora Hazāna varbūt skaidrojuma sapratīsiet, ka tas nu gan iznācis ir pavisam nepieņemams. Ja? Kolēģiem no ministrijas, par ko var, tā tas ir. Bet, lūk, attiecībā uz to projektu, ja tad šis ir tā apmēram šāds apkopojums domu, varbūt te ir kaut kur ātrumā kādas komatu kļūdas vai kas, tad ir runa par to, ka AIP projektā mums vajadzētu steidzīgi labot arī pietiekami briesmīgas kļūdas, kuras tur ir, atvainojas pat brīvo stilu, bet nu, projekts būtu turpināms. Projekts, protams, būtu turpināms, un tā rezultāti akreditācijā būtu izmantojami. Jo es nedomāju, ka mēs šeit varam sākt visu dzīvi no sākuma un mainīt visus likumus un tam līdzīgi. Ja? Bet šīs lietas, kas ir AIP projektā un par ko mēs esam rakstījuši un runājuši,
un kuras ir bez atbildes, protams, un bez labojumiem, tas gan nav pieļaujams. Ja? Un starp rezultātu izmantošana tālāk arī nav pieļaujama, jo tā tad ir izmainījusi un izkropļojusi visu situāciju stipri. Ja? Paldies! Šīs sanāksmes beigās un nākošā referenta profesora Inta Brikša Lūdzu. Es izmantošu tehnisko pauzi. Daudz laimes sanāt priekšsēdētājiem dzimšanas dienā. Nu, man uzstāšanās nav varbūt tik tieši par pašu nu, pēdējiem notikumiem par šo alternatīvo vērtējumu un drīzāk varbūt tā ir par šo pašu procesu kontekstā, sabiedrības kontekstā, izglītības kontekstā, komunikācijas kontekstā, jo manuprāt, ka patiesībā tas alternatīvais vērtējums jau ir nu, seks, kam nav īpašas nozīmes. Jautājumā tikai, protams, kas būs pēc šī, ja mēs uzskatām šo alternatīvo vērtējumu kā seks, patiesībā ļoti daudzām sliktām pārvaldības izpausmēm, tad, protams, būs jautājums par nākošā līmeņa sekām. Es esmu runājusi ar daudziem saviem kolēģiem arī fakultātē nu, par šo manu uzstāšanos, un mēs esam arī runājuši par procesiem, un līdz ar to es gribētu teikt, ka šajā manā ziņojumā vai varbūt pārskatā, apskatā drīzāk būtu teikts, es nepretendēju arī uz to ekspertu status, tā kā par plašu būtu, ir arī iekausēts daudzas man kolēģi idejas. Man šķiet, ka viena no svarīgajām lietām, kas ir jānovērtē Latvijas universitātē, ir tas, ka pilsoņiem ir interese. Pilsoņiem ir ļoti augsta interese par to, kas notiek pašlaik ar augstāko izglītību Latvijā. Iespējams, tie iemesli var būt ļoti dažādi, jo mediji, man jāsaka, pašlaik ļoti profitē uz šo procesu novērtēšanu, un daudzjādā ziņā pateicoties arī medijiem, cilvēki ar vien vairāk, es domāju, iesaistās. No kaut vai, ja mēs paskatāmies uz vakardienas balsojumu, nu tad tas nebija simulēts balsojums, tie cilvēki patiešām, tie daudzie tūkstoši piedalījās ar savām balsīm, un tas kaut ko nozīmē. Un es domāju, ka tas ir ļoti nozīmīgi, un ka tas ir ļoti svarīgi, un ka Latvijas universitāte ir jādomā par to, kā salīdzinoši tajā mūsu apātiskajā sabiedrībā arī šo situāciju izmantot. Otra man šķiet ļoti pozitīvā lieta ir arī studentu pilsoniskums, respektīvi nav jautājums par to, vai studenti pieprasa ministra kunga demisiju vai atbalsta ministra kunga vai šitā vai tā, bet studenti ir ieinteresēti. Un patiesībā man šķiet, ka tas process arī mainās. Nu, pamazām pašiem studentiem saprotot, ka tas uz viņiem attiecās, un līdz ar to tas ir jautājums par to, ka vai mēs spējam kā akadēmiskā kopiena pilnā atbildībā un arī izpratnē būt pilsoņi. Šajā gadījumā, protams, to nesaistu ar to, ka mēs dalītu, kuru Latvijā nepilsoņi vai pilsoņi. Šajā gadījumā tas ir jautājums par racionālu un kritisku debašu organizēšanu, tas ir jautājums par atbildību par valsti, atbildību par nāciju, atbildību par nākotni. Un līdz ar to, patiesībā, ja mēs šo situāciju nepratīsim loģiski izmantot, jo tā aktivitāte patiešām ļoti bieži ir diezgan tādā tirgus līmenī Latvijā, tad nebūsim mēs tikai zaudētāji. Es domāju, ka tas ir ļoti
bīstams risks kopumā patiesībā nu, tautas sabiedrības attīstībai. Un tāpēc es domāju, ka viena no tām būtiskajām lietām ir. Es domāju, ka daudz kolēģi varbūt nu, tulīt pie sevis pasmēties par mani, jo es neesmu īsti no tām personām, kas ir altruisti, bet es teiktu, ka man šķiet, ka šis ir tas brīdis, kad Latvijas augstākajai izglītībai un universitātei patiesībā ir jādomā par tautu un par nākotni un nevis par savtīgajām interesēm un nepozicionējot, kas katram patīk, krustiņos vai nepatīk, bet drīzāk skatoties uz kopsakarīgām un uz procesiem un runājot tādā veidā arī ar atbilstošu, es domāju, arī universitātes cieņu. Augstākā izglītība Latvijā mūsuprāt, jo šajā gadījumā tās ir daudz idejas, kas patiešām ir kopā ar maniem kolēģiem radušās. Viena no tām problēmām ir konteksta trūkums. Un dīvaini ir tas, ka patiesībā ļoti daudz tās problēmas it kā ar vienu tālāk un tālāk attiet no tās publiskās diskusija telpas. Vai nu tur tikai prevalē nauda vai iespējams arī prevalē trūkumi. Bet tajā pašā laikā augstākā izglītība un arī, protams, universitāte nedzīvo tādu savrupu dzīvi, kas varētu pastāvēt no mums tikai tajā zinātnes templī. Patiesībā tas ir iespējams. Tie ir projekti iespējams ar nelielām daļām Eiropā realizējamos projektos un ar sevišķu lielu rūpes neturēšanu par to, kas notiek ar studijām. Un daudzjādā ziņā man jāsaka, varbūt tā ir arī tā viena riska vaina pašlaik, ka mēs neesam pietiekami tomēr kopsakuros skatījušies uz studiju programmām un tām varbūt ir ļoti bieži bijusi tā atlikuma princips. Bet tā viena izteiktā problēma ir, ko mēs sajūtam sociālo zinātņu fakultātē, ka ir izmainījusies situācija ar skolu. Pirms dažiem gadiem mēs izteikti varējām teikt, jā, absolvents kvalitāte ir uzlabojusies, pašlaik notiek pretējais process, mēs sākam zaudēt. Un līdz ar to tā ir vēl viena lieta, kas ir jāskata, es domāju, kopsakarī arī runājot par augstskolu vērtējumu, kas notiek vispārējā izglītības sistēmā un kāda tā ir tā kvalitāte un kritiskās, nu, patiešām kapacitāte domāšanā, kāda cilvēka atnāk uz universitāti. Otra lieta ir tas, ka augstākajā izglītībā nu, ir jāpieņem kaut kāda arī racionāli un cilvēkiem saprotam lēmumu, kādā veidā mēs spēsim izdzīvot, skatoties uz globālo izcilību un uz to, kas ir nepieciešams Latvijas tautas saimniecībai un reāli arī kāda ir Latvijas resursu pieejamība. Patiesībā par šo sakarību runā ļoti maz. Ir vīzija par to, kā mēs varētu būt simtniekā, piecsimtniekā un tā tālāk, bet tajā pašā laikā tas ir jautājums par resursiem. Iespējams, ka krīze ir iebaidījusi runāt par naudu, jo tā atbilde būs ļoti vienkārša. Nu, ja nav naudas, nu, tad vienkārši nu, tirgū, nu, iznīgs un viss, nu, ko tad citu. Viena no, es domāju, no problēmām ir tā, ka skatoties uz augstāko izglītību, ļoti daudz tajā publiskajā telpā skatās uz tādiem atsevišķiem piemēriem, kuram nu tur bērns kaut ko ne tā saprats, vai kuram tieši bērnam labi gājis ir, vai ko ir paziņas vai kaimiņi teikuši, bet neskatās uz to, ka būtībā mēs ar ļoti maziem resursiem esam globālajā konkurencē. Un tas būtībā atkal ir jautājums par to, ja sabiedrība, pilsoņu daļa sabiedrībā, tie, kas patiešām neskatās tikai uz augstāko izglītību kā uz patēriņu preces, bet skatās ilgtermiņā, ja nesaprētīs, ka šī globālā konkurence ir arī ar kaut kādām izmaksām, tad patiesībā šī ir arī ļoti augsts apdraudējums. Pašlaik patiesībā tā naudas pārdalīšana, par ko runā ministrs, ir tāds plāksters, tāpēc ka augstākā izglītība Latvijā vēl joprojām ir krīzē. Tā nekur no tās krīzes nav izrāpusies, tāpēc, ka ties finanses samazinājums bija tie 40%, un neskāpēc tas ir pilnīgi aizmirsts salīdzumā ar citiem sektoriem. Par to pat balsi nedzirdējis publiskajā telpā, bet toties balsi dzird par rektora algām. Un šī ir, man šķiet, atkal tā augstsko komunikācijas prakse, vai cilvēki var saprast to realitāti, kādā patiešām
pašlaik ir studiju programmas. Un līdz ar to, vai mēs varam cerēt uz to pilsoņu līdzdalību. Viena no tādām diezgan dīvainām, manuprāt, ir idejām par to, ka par augstskolām var, nu, kas parādās arī publiskajā telpā, ka par augstskolām un augstāko izglītību drīkst lemt tikai tie, kas, nu, patiešām ir pietiekami speciālisti. Tā attiecās uz pilnīgi visiem cilvēkiem, arī uz tiem, kam iespējams ir pamatskolas izglītība un kam nodokļi nomaksās ir varbūt tikai daži lati. Tas attiecās uz viņiem, jo viņi mūžam paliks par sliktiem nodokļu maksātājiem, ja patiesībā nebūs izglītot sabiedrību, kas nodrošinās to kritisko masu, kas veicinās arī tiem atpalicējiem, tiem trūkumcietējiem līdzās pastāvēšanu. Tāpēc es domāju, ka jābūt atvērtākiem pret tiem pilsoņiem, bet tas viens no tiem kritiskajiem aspektiem ir, vai pilsoņi patiešām tajos mūsu krustiņos un tajos mūsu ekseļos var saprast, par ko mēs runājam. Vēl viena lieta ir, ka ļoti daudz par augstāko izglītību no kritisks un racionāls diskusiju fórumu tas pārvēršās par izrādēm. Patiesībā tāda bija vakar arī sastrēguma stunda. Man demonstrēja kārtējo izrādi ar dažiem varoņiem un dažiem nevaroņiem. Un man ļoti žēl, ka akadēmiskās aprindas šajā pasākumā piedalījās arī ar ļoti savtīgām interesēm un noskaidroju savstarpēju attiecības arī, kurš ko, kurā brīdī, jo es nedomāju, ka pašlaik tas ir īstais laiks, jo nezvēl plašai publikai bija skaidrs replika apmaiņas. Līdz ar to tās attiecības, kas ir mūsu vidū, ir iespējams mums jāatliek kādu brīdi, jo mums ir kaut kādi kopīgie mērķi jādefinē, jo to pārmaiņu aģentu jau nemaz sabiedrībā nav tik daudz. Tādi, kas būtu gatavi uzņemties, zaudēt savu brīvību akadēmisko, jāieguldīt savu laiku, jādarīt, patiesībā man jāsaka slikt apmaksāt darbu, salīdzinoši ar to, kas, piemēram, ir ieņēmumu, ko mēs varam iegūst starptautiskos projektos. Nākošais aspekts ir, jā, pēc augstākās izglītības universitāte, ko tad mēs paši daram. Un godīgi sakot, man bija ļoti interesanti šodien klausīties prorektoru uzstāšanos, tāpēc, ka nu, man visu laiku šajā akreditācijas procesā ir līdzies, ka es esmu tāda marginālā gandrīz. Nu, ka man tur nesako vajag, ka es tur kaut ko nesaprotu, ka neviens man nevar paskaidrot. Nē, izrādās tāda ir bijusi vispārējā politika un vispārējā arī kultūra šajā akreditācijas procesā. Un tad man ir jautājums, kāpēc pašlaik universitātes vadība saka to, ka tur nav bijusi kārtība, bet nav laikus pateikuši šos vārdus tajā brīdī, kad tur bija tā nekārtība. Un reāli mēs visi tie, kas ir programma direktori, tam izgājam cauri. Reāli ar saviem nerviem, ar savu brīvo laiku, ar daudz ko citu, jo, protams, ka šis darbs mums netika apmaksāts. Tajā brīdī, kad notika tās starp tās rezultātu paziņošanas, tur nebija neviena cilvēka no universitātes vadības vai no administrācijas, kas būtu ar atbilstošām lēmēju tiesībām vai lēmēju varu. Tur bija jāpaldies Gintai Torei, kas mums stāvēja blakus, tādēļ to rociņu paturēja. Vairāk vismaz mūsu programmās tur nebija. Es esmu dzirdējusi, ka citās, piemēram, biologu programmā esot bijuši. Vēl viena lieta, ka es domāju, ka mums ir trūcis pašiem patiesībā tajā procesā iniciatīvas. Respektīvi, nāk klajā vairāk ar savām idejām, ar savu arī ekspertīzi un iespējams laicīgāk arī augstākās izglītības padomē norādīt uz tiem trūkumiem, kas tagad ir fiksēti daudzos aprēķinos un datu ievadīšanās. Vai mums to vajag darīt, protams? Man šķiet, ka tie riski, nu, ir ļoti augsts centas. Viens risks ir tas, ka mums draudoši ir kļūt par vienu no Latvijas augstskolām un nevis par Latvijas universitāti, kāda tā vienmēr ir bijusi kā patiešām nu, nozīmīgākā Latvijas universitāte, tieši Latvijas universitāte. Un nevajag sevi iežūžināt ar tādām, ka mēs vienkārši esam, nu, ziniet, tāpat kā saule spīd.
Tāpēc, ka viena lieta ir šī globālā konkurence, un otra lieta ir arī Latvijas konkurence. Iespējams, ka visas programmas to nesajūt. Es tā dzīvoju apmēram 20 gadus šeit. Un otra problēma ir tā, ka mēs patiesībā ļoti daudz, ko vēl joprojām izdarām, neieguldot darbu, bet dzīvojot ar savu zīmolu. Ar to, ka vecāki ir beiguši universitāti, ar to, ka viņi saka, nu kur tad tev citur iet uz universitāti? Tas zīmols var mainīties, jo nomainīsies paaudzes. Līdz ar to, godīgi sakot, man kā programma direktora absolūti neapmierināja universitātes vadības un administrācijas rīcības spēju šajā akreditācijas procesā. Tajā nu, kaut kāda racionālā palīdzība, līdzdalība arī šajās AIP aktivitātēs un iespējams ietekmēšana šo AIP aktivitāti reakciju uz viedokļiem. Godīgi sakot, es biju ļoti pārsteigta, ka es varu vienkārši parakstīties un to gala ziņojumu vienkārši aizsūtīt, jā, nevienam pat nebija īpaši interesi paskatīties, ko es tur esmu sarakstījusi. Nu, lūk, bet manā ziņojumā ir ļoti daudz dažādu interesantu lietu, piemēram, manā programmas nodrošinājuma ir Hene lāzers ar 632 tur kaut kādiem, ir amfiteātris apmēbelējam, ir kalibrēts krāsainais optiskais skeneris, ir jaudas sistēma mikro prosīdu un tā tālāk. Tur ir visādas burvīgās lietas. Tā ir tā kvantitatīvā daļa, jo tie dati, respektīvi, tie ir droši vien pilnīgi visām programmām, tas ir pilnīgi vienādi. Par kādu resursu izvērtējumu mēs varam runāt, ja mēs visi darbojamies ar dažādām ierīcēm, par kurām, nu, droši vien man nevajag lepoties, es arī nelapojos, es saku, man kauns, es nezinu, kas tas tāds ir. Otra lieta ir tā, tas, kādā veidā tās naudas izskatās, ja? Naudas arī ir visas universitātes naudas, ja? Līdz ar to ir daudz, daudz miljonu. Jautājums nav tikai par to, respektīvi, vai mēs tās savas programmas varam pēc šīs finanses resursu kapacitātes novērtēt. Ir jautājums arī par to, vai vispār Latvijā var salīdzināt to, kādas ir tās finansu resursu nodrošinājuma programmām. Un patiesībā šeit ir ļoti vien būtiska ailklāt, vai es nezinu, atsevišķi tabulklāt par to, kā katra cik no katras programmas ir nomaksāta arī nodokļi. Valsts nozīmes pētniecības projektos, programmās mēs atskaitamies līdz ārprātam, rakstot uz kuriem kontiem ir aizskaitīt, kurās bankās nodokļi. Attiecībā par izglītības programmām, kur tiek apgrozītas lielas naudas summas, izrādās valstī nav nekādas intereses painteresēties, kas ir ļoti patiesībā vienkāršs līdzeklis, lai saprastu, kādā veidā programmas eksistē. Nu, es neiedziļināšos sīkāk, jo to jau arī profesors Kangro teica, respektīvi par to studentu skaitu uz vienu pasniedzēju vienību. Nu, pēc mūsu programmas, vai nu mēs esam, tā teikt, visi apmiruši pa vienu gadu laikā, vai arī es esmu dabūjusi programmās vismaz divreiz vairāk studentu, jo tātad, ja 2009. 10. bija 35 studentu uz vienu pasniedzēju, tad 10. 11. gadā jau bija 560. Kāpēc nav zināms, mēs iebildām pret šiem datiem, mums noplātīja rokas, nu, ka tā Luis iedeva. Šeit ir, diemžēl, tāda slikti redzama bildīte par to, kā augstākās izglītības padoma raksta. Kā es saprotu, es neesmu bijusi vienībā, kā kas ir gribējusi sarakstīties augstākās izglītības padomu. Paldies rektoram, kurš parakstīja mūsu 15 lapas pušu garo vēstuli, nesūtīja. Nepagāja ne 4 mēneši apmēram, jā. Mēs aizsūtījām martā, augstākās izglītības padomu mums atbildēja jūlijā, ka pateicamies par jūsu dalību tur tajā projektā, jā. Nu, lūk, tiks pieņemts, tātad gala lēmums par studiju akreditāciju tiks pieņemts saskaņā ar ministra kabineta normatīviem aktiem, jūsu sniegtie komentāri tiks pievienot ekspertu ziņojumiem vai programmu un tā tālāk. Tātad, respektīvi, mums ir vairākas daļas, kur ir četrinieks pasvītrots, ir trīnieks pasvītrots, jā.
ir komentāri, eksperti komentāri, ka viņi nezin, kā to novērtēt. Jā. Tad, kad Latvijas universitāte preses relīzes rakstīja par šo akreditāciju, mēs bijām ierakstījuši arī preses relīzē ekspertu citātus par to, ka eksperti, piemēram, brīnās, kā mēs vispār ar tām programmām galā tiekam. Preses centrs neuzskatīja to par vajadzību publicēt, jo tādaši, tāda priecīga vēsti. Mēs stāstam, jā, te jūs ar savām problēmām. Viena no izteiktajām problēmām, es uzskatu, šajā visā akreditācijas procesā bija augstākās izglītības padomas darbības necaurredzamība, jo tas sākās no paša sākuma, un to jau ļoti plaši patiešām Kangrau kungas izklāstīja. Es neielaidīšos varbūt sīkākās detaļās, bet patiesībā tā problēma ir ļoti, ļoti, ļoti nopietna, tāpēc, ka līdz ar to šis miljona potenciāls vienkārši samazinās. Cilvēki nesaprot, kas par to miljonu ir izdarīts. Un nākošais tātad partneris visā šajā ķēdē ir izglītības un zinātnes ministrija, un es uzskatu, ka pašreiz tās attiecības, kas veidojas starp AIP un IZM, kur vienkārši publiski notiek tāda samērīšanās ar starp šo institūciju pārstāvjiem, manuprāt, ir absolūti nepieņemam, jo tās abas institūciju funkcijas ir rūpēties par Latvijas augstākās izglītības kvalitāti un nevis savstarpēji skaidrot attiecības. Līdz ar to patiesībā tur tā demonstrācija ir patiešām slikts pārvaldības prakses demonstrācija. Attiecībā ne izglītības un zinātnes ministrija pašlaik ir vienīgā, bet tā ir viena no ministrijām, kurā nav nevis minimālākās izpratnes, ka valsts institūciju pienākums galvenais nav komunicēt ministru tēvus, bet galvenais ir komunicēt ar pilsoņiem, tā lai tie pilsoņi saprast, ko tās ministrijas dara. Un tas ir arī izteiktā problēma. Nākošā problēma ir nozars izteiktā fragmentēšana, respektīvi tas dialogs ar nozari notiek ar kaut ko tur atsevišķām, reizēm ar vienu, reizēm ar citu, tik nosaukti, ka mums ir labākas attiecības un mēs esam dialogā un tā tālāk, bet tā problēma ir tā, ka patiesībā es uzskatu nozari tie pašlaik šķelt. Un man ļoti žēl, tas varbūt skanēs skarbi, bet diemžēl ir jākonstatē, ka izglītības nozara tiek pašlaik pārvaldīt no ministrijas puses ar tādām daļējām mobinga metodēm. Respektīvi sadalīt rektors, vienreiz ir viena labi, citreiz ir citi sliktie vai labie, sadalīt kaut kādas nozares, atsevišķās grupas, problēmas un tā tālāk. Tā Latvija ir pārāk maz, lai šitāt ņemtos, ja, un turklāt arī mūsu resursi nav tik liels. Problēma un tas gala iznākums ir ļoti slikts cilvēkiem, pilsoņiem, kas gribētu saprast, nav kopājums. Tur ir visu laiku izskatās, kā kašķojās rektors ar ministru un vēl tur kaut kā rektors savā starpā, ko nu kur reiz dara. Tās seks nākošās varoņu laika Latvijā vienmēr ir beigušies. Nav bijuši mūžīgo varoņu laika, jā, un pat Lāčplēsis jau pēc tam jau arī tika ar laiku izsmiets un par viņu zīmē karikatūras. Līdz ar to es domāju, ka mums kā akadēmiskajai kopienai ir jābūt ļoti atbildīgiem par to, lai uz šo Latvijas augstākās izglītības attīstības reformu problēmu bāzes netiktu būvēts politiskais kapitāls. Viens ir no tiem izmisuma saucieniem, vai tā ministrija drīkstēja un tā tālāk, un konteksta nepārzināšana. Patiesībā es ļoti brīnos par to, kā cilvēki, kas dodās izteiktos publiskajā telpā, nevīžu attaisīt pat politikas dokumentu datu bāzi un apskatīties, kas tur ir. Ministrija ir tiesības pārvērtēt, ja, un lietot, ja, šīs iegūtos ekspertu iesniegto studiju kvantitatīvos vērtējumus, piedāvāt alternatīvu studiju programmu sadalījumu pa programmas kvalitātes grupām. Nu, to ir atļāvusi ministru kabinets sēd ar savu protokolu, ja, tā kā respektīvi mēs nevaram teikt, ka tas ir netiesiski, ja, ko ir darījis ministrs. Jautājums ir par to, vai ministru kabinets saprot par kādiem kvantitatīviem vērtējumiem runājumu, jo patiesībā jau tad jāsalīdzina tie lāzeri un tie studentu skaiti uz vienu pasniedzēju un vēl tās cits brīnišķīgās lietas, kas ir savadītas tajā datu bāzē, kas izrādās nav pat pieejama vairs. Un otra lieta, tad respektīvi ir jautājums pat tiešām par šo datu drošību, ja, tad šajā gadījumā, ar to saprotot, vai tie ir kārtīgi ievadīti.
Galgalā tad jautājums ir par valsti un kā mēs uz to skatāmies, kas man šķiet ir ļoti būtiski. Viena no tām izteiktajām problēmām, ka, manuprāt, mums pašlaik nav īstas drošības un paļāvības par politiku. Respektīvi, ka tās, kas ir tās, nu, kaut kādas vienošanās vai tie uzmestie rīcības, politikas un tā tālāk, ka tā arī notiks. Un līdz ar to, jā, ir risks, ka pilsoņi, kas vēlētos iesaistīties šajās diskusijās, izteikt savus viedokļus, piebremzēs savus viedokļus, jo nav zināms, kā dalīs naudu. Naudas ir ļoti maz. Patiesībā tas ir ļoti augsts risks, jo nepietiekama resursa apstākļos nav nekā vieglāk, kā pārvaldīt kopienas, izmantojot šos resursu trūkumu. Otra lieta ir tas, ka es nu, brīnos arī, godīgi sakot, un es brīnījos arī prorektoru runas laikā, kāpēc Latvijas universitāte tik pieticīgi pastāv par savām tiesībām. Patiesībā ir pēc jaunajiem akreditācijas notikumiem šķiet, ka mēs varam doties uz administratīvo tiesu un apstrīdēt visdažādākos lēmumus, ko mēs neatzīstam par pareiziem esam. Kāpēc mums būtu jāpastāv par savām interesēm un kāpēc mums būtu pietiekami arī, nu, es teiktu, jāpārvar savus slinkumus, bet reizēm varbūt arī bailes vai nedrošība. Tāpēc, ka cilvēkus mums skatās, uz Latvijas universitātes skatās un skatās uz profesūru, skatās uz akadēmisko kopienu, ko uztver kā, nu, izglītotus, stiprus ļaudis, kam vajadzētu zināt padomus, idejas un tā tālāk. Mēs regulāri visu kaut ko cilvēkiem stāstam, kā viņiem vajadzētu dzīvot. Ja mēs šo savu, nu, to pieticību nepārvarēsim, risks nesaistās tikai ar Latvijas augstākās izglītības attīstību, jo, es domāju, daudz no mums šajā auditorijā mierīgi izdzīvos, atrodot vai, nu, labi apmaksāt komerciālo darbu, vai, iespējams, iesaistoties, ko jūs teicat, Eiropas projektos, vienkārši saņemot arī tur ļoti labas atalgojumas. Bet jautājums ir patiešām par Latvijas sabiedrības rīcības spēju, un neieslīgšanu lielākās politiskās skepsē un arī neieslīgšanu sociālajā apātijā. Līdz ar to skatoties uz pēdējos nodzēsus esmu nesaprātīgi uz kopsakarīgām, es domāju, ka ir vairākas. Tātad, respektīvi, pirmām kārtām tas saistās ar to, ka ir tā pilsoniskā atbildība, gan individuālā līmenī, gan arī tajā korporatīvajā līmenī, respektīvi universitātē kopumā. Otra lieta ir, ka cilvēkiem vajag redzēt soli pa solim, kas būs, ja mēs šos sasniegumus vai šādas problēmas risināsim. Pašlaik tā pārvaldība ir visos virzienos ar dažādas distances mērķiem, un to ir grūti saprast gan akadēmiskajā kopienā, kur nu vēl publikai plašākā telpā. Trešā lieta, es domāju, ka tās kopsakarības ir patiešām atbildīga komunikācijas politika. Nevis tikai tāpēc, ka es pārstāvu šo lauku, bet tāpēc, ka nu, cilvēki nekā vienkārši citādāk nevar uzzināt. Nu, cik cilvēkiem jūs esat mājās paši izstāstījuši, kā tad tagad iet pa universitāti. Vai, nu, labi, nu, aizbraucām uz radu kāzām izstāstījām. Reāli tas ir vienīgais veids, kā sabiedrībā var uzzināt, kas notiek ar augstāko izglītību. Tas ir publiskajā komunikācijā un līdz ar to patiesībā mums ir jāpieprast tas, lai ministrija šajā publiskās komunikācijas telpā būtu atbildīga. Ceturtā lieta ir pragmatiskums. Tas ir, ka nevis tikai ko mums gribētos vai kā mēs iztēlojamies, bet kas ir reāli sasniedzams, kādā ātrumā sasniedzams un cik daudz ir enerģijas spēka, laika un naudas jāieliek. Un visbeidzot, piektā lieka ir tas racionālais dialogs ar pilsoni. Nevajag cilvēkus uz ielas vērtēt par zemi. Mums reizēm tā patīk, ka viņi patiešām nesaprot, bet tas tā viena no tām problēmām, ja tas dialogs neveidosies, tad ļoti daudz arī nesapratīs, kas būtu tās vērtības, kas ir vajadzīgas valstī. Paldies. Paldies, profesorei Brikšei. Nākošais ziņotājs profesors Mihails Hazanis. Lūdzu.
Labdien, cienējami kolēģi, klātesošie. Absolūts, ka būs ielādīts. Es neredzu šeit viņu. Tā nevien no tām aicu, vai? Nē, nē, tā nevien, tas ir kaut kā. Ā, šis te, jā, jā, jā. Jā, es tad runāšu par to, ko es uzskatu par nepareizu ministrijas alternatīvajā vērtījumā. Tad tur mēs redzam vairākus problēmu tipus un pirmais un varbūt svarīgākais tips ir ētikas vai varbūt pat likumdošanas pārkapumi. Tur ir pārkapti gan godīgas konkurences pamatprincipi, gan projektu vadības pamatprincipi, gan starptautiskas sadarbības laba praksa. Un tad otrais tips ir rūpjas un nelabojamas metodoloģijas kļūdas, un tālāk ir citas nopietnas metodoloģijas kļūdas. Un tālāk es mazliet detalizētāk runāšu par katru no tiem. Īsi par kontekstu, es pieņemu, ka visi labi zina, bet tomēr, lai būtu vieglāk pēc tam paskaidrot, kur tas kļūdas bija. Tad eksperti vērtējuši studiju programmas, bija pirmais posms, kur 62 kriteriji bija novērtēti ar vainu 4 punktiem, kas nozīmē, ka varbūt tikai nenozīmīgas nepilnības, 3 punkti labs vērtējums, varbūt nebūtiskas nepilnības, un es uzreiz gribu pievērst jūsu uzmanību uz ļoti tādu, nu, mazu atšķirību starp tiem diviem formulējumiem. Tad ir divi punkti apmierinošs vērtējums, kur vērojami būtiski trūkumi. Šeit mēs jau redzam nu, tādu nopietnu starpību starp divnieku no vienas puses un trīnieku, četrnieku no otras puses. Un, protams, neapmierinošais vērtējums ir krasi atšķiras no visiem pārējiem. Tad tie ir tipiskie sakārtoti dati, tie nav kvantitatīvie dati. Otrais posms studiju programmas tika sadalītas trīs grupas. Pirma grupa nav to neapmierinošo vērtējumu un vairāk kā 15% to divnieku. Un treša grupa ir, kur vairāk par 15% kriterijiem ir novērtēti neapmierinoši. Un ir būtiskas attiecības problēmas bez skaidriem risinājumiem. Un tad pārējie visi ietilps otrajā grupā. Uzreiz gribu pateikt, ka es neesmu, kā teikt, liels fans no visa tā AIP projekta filozofijas un metodoloģijas, bet katra ziņa tagad ir jau par vēlu, kā teikt, šeit apspriest to, par ko mēs tiešām nebijām laicīgi noprotestējuši. Šī spēle jau nu, nav vēl beidzies, bet vismaz šīs spēles pirmais puslaiks noteikti ir beidzies, ja, un šai spēlē vismaz bija skaidri noteikumi, kuri šeit ir daudz maz nu, parādīti, tie noteikumi. Un cita veida apritini nebija paredzēta. Es mazliet man pārsteidza profesors Brišķes izteikums par to, ka ministrija bija tiesības, jo lūk ir MK noteikumi pieņemti. Nu, ziniet, ja MK noteikumi bija pieņemti šī gada septembrī, ja, kad spēle jau bija, kad tas pirmais puslaiks bija beidzies. Vai tad tas būtu pirmais MK noteikums, kur ir kaut kādas konceptuālas kļūdas? Un starp citu tur arī runāts par kvantitatīviem datiem, kuru šeit nemaz nav. Tātad ministrijas vērtījums nebalstas uz kvantitatīviem datiem. Šeit ļoti svarīgi ir, ka augstskolas piedalīja šajā projekta brīvprātīgi. Ja? Tātad, pašlaik mēs redzam, ka, protams, visgudras bija tās augstskolas, kuras nolēma to nedarīt, ja? Un tagad viņam nekādu risku, ka viņi nokļūs trešajā vai C grupa nav. Un viņam arī nebija tas veselībai, kā teikt, kaitīgais process visu iepriekšējo gadu, viņi bija ārā no tā. Bet, nu, bet svarīgi saprast, ka piemēram, Latvijas universitāte bija parakstījis uz to, ka jā, mēs piedalāmies, jā, mūsu programmas vērtēs pēc šiem noteikumiem. Tātad mēs zinām, ka varbūt eksperti tur nevienmēr perfekti atšķirs labu no teisama, bet mēs daudz maz ticam, ka eksperti spēja atšķirt neapmierinošu no visa pārējā. Un tieši tas būs kriterijs, uz kura pamata var, kā teikt, izslēgt no finansēšanas kādu programmu.
Un tāpēc maini tagad tas spēles notikumus uzskatu par ētikas pārkāpumu. Un iespējams ne tikai ētikas, un šeit es gan piekrītu iepriekšējai runātājai arī par to, ka jā, varētu vērsties administratīvai, iespējams arī cita tiesa. Tagad, kāda tad ir bija IZM metodoloģija? Es šeit šo metodoloģiju mēģināju iztulkot tādā vienkāršākā valodā. Kriteriji sadalīti divas grupas, kur 10 koledžam un profesionālam programam vai 13 līdz 14 akademiskam programam ir pamata kriteriji un ap 50 ir fona kriteriji. Tad daudz bija runāts par to, cik pamatoti, nepamatoti ministrie ir izdalījuši šis pamata kriterijus. Es par to nerunāšu. Iespējams, tā tiešām ir ministrijas kompetence to darīt, lai gan to var arī apstrīdēt, bet tas ir cits jautājums. Tālāk katrai studiju programai tiek aprēķināts vidējais novērtēto pamata kritēriju vērtējums, novērtēto pasvietrots tāpēc, ka daži kriteriji nebija novērtēti un tas kaut kāda veida netika ņemts vērā, ka ja tur teiksim 15% kriterijiem nav novērtēti, tas maina pārējo novērtētu kriteriju īpatsvaru, ja reicinā pēc tās metodologijas, kuru pielieto ministrijām. Un tad ir bija aprēķināts tātad vidējais pamatkriteriju vērtējums PR zvaigznīte un vidējais fona kriteriju vērtējums FR zvaigznīte. Kāpēc ar zvaigznīte? Tāpēc, ka ministrija vēl pārveido to, dalot ar 4, atņemot 0,25, es to nedaru, lai būtu skaidrāks. Un gala vērtējumu nosaka šī, ka tiek vidējais no tiem diviem pamatkriterijiem un fona kriteriju vērtējumiem. Un tagad viss interesantākais, ja, kurš starp citu nebija manā interneta publicitē rakstu, ko es pamanīju faktiski tik ar vakardien. Tātad, ja šis te vidējais vērtējums ir mazāks nekā 3,2, tad programma nokļūs problematiskajā grupā. Ko tas nozīmē? Ja jums visi 62 kriteriji ir novērtēti ar 3, labi, jūs neesat vērts valsts finansēšanai. Un to Tīļa kungs vakar nosauca, ka mēs ar tiem kvantitatīviem datiem izdarījām labāko, kas tikai bija iespējams. Nu, ja tas ir labākais, kas ir iespējams, nu, es nezinu. Vai tas nav, es iepriekš vai tālāk laikam runošu par starptautisko ekspertu viedokļu manipulēšanu. Manuprāt, šeit nu, nav jau tikai manipulēšana, bet viltošana, ja, teiksim, ja eksperti novērtojuši par labu un pēc tam to pašu, precīzi to pašu nosauc par sliktu. Kaut kas nav kārtība, manuprāt. Nu, tātad, kāda ir tad ētikas pārkāpuma? Nu, pirmkārt, kritiski svarīgo lēmumu pamata ir metodes un formos, par kuriem ne projekta dalībnieki, tas ir augstskolas, ne eksperti, nebija iepriekš informēti. Un tas no rezultāta, jā, starp citu vēl tad viena piezīme, kāpēc šeit svarīgi, kā arī eksperti nebija iepriekš informēti. Nu, tāpēc, ka ja viņi zināja, ka no viņu vērtējumiem tad praktiski svarīgos nolūkos izmantos tos vieniniekus un divniekus. Un eksperti arī ir cilvēki, kuri nu, grib ietaupīt savu laiku. Es pieņemu, ka tur neīpaši cītīgi mēģināja atšķirt labu no teicama. Ja? Nu, vismaz, kad bija domstarpības, tad nu, nebija īpaši tur diskusiju, ja? Jo tas taču nav tik svarīgi. Tagad izradies, ka pa cik ministrija rēķina to klāt, tas ir svarīgi. Pārkapti godīgas konkurences principi, pasik noteikumi mainītis pēc spēles. Ja? Manipulēšana ar starptautisku un arī, protams, vietoju ekspertu vērtējumiem. Un projekta starprezultāti ir izmantoti noteikumas neparedzēta veida vēlreiz. Ja kaut kas bija paredzēts šī gada septembrī, tas bija stipri par vēlu. Nu un tālāk rūpjas nelabojamies metodoloģijas kļūdas. Tātad tiek saskaitīti skaitļi, kurus nedrīkst saskaitīt, jo izmantota vērtējuma skala 1, 2, 3, 4 nav līnijāra jau attaluma skala. Citiem vārdiem sākot, tas 1, 2, 3, 4 tie patiesība nav skaitļi šajā kontekstā. Tie ir vienkārši apzīmējumi, tikai apzīmējumi. Apzīmējumus nedrīkst saskaitīt. Ja es biju ļoti, ļoti pārsteigts, pat cik kadreiz sen atpakaļ, Tīļa kungs pats pasniedza tādu kursu kā pētījuma metodoloģija, kur tas ir viens no, kā teikt, no pamatiem.
Vislielākais attālums ir starp divi apmierinoši un viens neapmierinoši, bet vismazākais starp četri teicami varbūt nenozīmīgas nepilnības un trīs labi varbūt, o šeit ir kļūda atvainojas, varbūt nebūtiskas nepilnības, jā, mana kļūda, nebūtiskas, tātad nenozīmīgas vai nebūtiskas. Tālāk, AIP projekta iegūti studiju programmu vērtījumi pa kriterijiem pēc savas būtības ir kvantitatīvi, tātad sakārtoti nevis kvantitatīvi dati un analizēt tos tā, kā to ir darījis izglītības ministrija, ir metodoloģiski nekorekti. Un kas šeit ir īpaši svarīgs, ka pēc šīs metodoloģijas skaidri identificējamas nopietnus trūkumus, tas ir atšķirību starp viens un divi, ja? Ja vienai programmai ir viens, citai divi, tā ir liela atšķirība, bet to punktu var viegli kompensēt ar to, ka tai pirmai programmai kaut kur ir četri, nevis trīs, tas ir ar starpību starp nenozīmīgam un nebūtiskam nepilnībam. Tātad šeit es saskatu, ka šī matemātika šeit nu, nevis palīdz, bet kaitē. Ja, tas matemātiskā saskaitīšanā. Nu, tas principā ar tām kļūdām, ar tām problēmām pietiktu, lai noņemtu no galda šo novērtējumu. Bet ir arī citas, svarīgi runāt par tām atsevišķi, jo tas ir, ka teikt, tas būtu kļūdas, kuras būtu arī tad, ja šie dati tiešām būtu kvantitatīvi, ja ekspertiem būtu uzdots izvērtēt tur, piemēram, 10 punktu skalu no 1 līdz 10, un nu, tādā gadījumā parasti ir, var pieņemt, ka tas ir daudz maz attālumu skala. Tātad šīs kļūdas, tad ir, varbūt, viņas ir, nav tik acim redzamas, viņas nav tik neapstrīdējamas, jo šeit var diskutēt par to, kāda veida varēja darīt to vai citu. Bet vienalga, ir noklusēti un apšaubami pieņemumi, tādi kā dažādu ekspertu grupu vērtījumi punktos ir perfekti salīdzināmi. Par ko šeit iet runa? Par to, ka dažādas programmas saranžētas pēc tiem iegūtiem punktiem, bet vērtē dažādas ekspertu grupas. Un tātad, vai mēs tiešām varam pieņemt, ka tas trīnieks vienai grupai un trīnieks otrai grupai nozīmē vienu un to pašu. Manuprāt, tas ir ļoti stiprs pieņemums un tas, ko izdarīja augstākās izglītības padome šajā gadījumā, konceptuāli bija daudz pareizi, ka viņi pieņema, ka jā, mēs varam piekrist, ka dažādu ekspertu grupu, tie kvalitatīvi vērtējumi programma ir laba vai slikta vai apvienošu, neapvienošu, tos mēs drīkstam salīdzināt, nevis tos skaitļus. Tāpat arī dažādu kriteriju vērtījumi punktos ir perfekti salīdzināmi. Nu, cits jautājums vispār, protams, ir, vai vajadzēja tur tas 62 kriterijus tik daudz, un vai mēs tiešām tur varam katru reizi atšķirt to 53. Kriteriju no 51. Vai, kā teikt, bet šis te jautājums tad ir paliek, un tad... Jautājums ir arī, kāpēc tie visi 10 vai 13 pamata kriterija formula ietilpst ar vienādiem svariem, vai, kā teikt, bez svariem citiem vārdiem, vai tiešām tas bija izdomāts, izvērtēts, ka tie 10 kriterija ir līdzvērtīgi. Un tas pats jautājums par fona kriterijiem, kur tie ir 50 kriterija, un visi viņi ienāk formulā ar vienādiem svariem. Un pēdējais, uz ko jau bija noradījusi arī citi eksperti, ka katrs no pamata kriterijiem pēc šīs formulas ir aptuveni 5 reizes svarīgāks nekā katrs no fona kriterijiem, un to arī principā var apstrīdēt. Nu, un tad, bet es domāju, ka tomēr no tam citam kļūdam, tas ir izņemot to, ka vispār saskaitīt to, ko nedrīkst saskaitīt, tomēr svarīga, ka ir šī, ka ir nepamatota studiju grupu robežas. Tātad, ja visiem kriterijiem vērtījums ir 3 labi, tad programma nonāk grupa C, un pastāvēšana ir problematiska. Un it īpaši, ka teikt, es uzskatu par īpašu cinizmu, ka šis te bija apslēpts, ja, principā ļoti grūti to saskatīt, ja vienkārši lasa ministrijas publisko to metodulu, jo tur ir pārveidots, ja izdalīts ar 4, atņems 0,25, neviens neredz, ko nozīmē, ka ja vērtījums ir mazāks par 0,25,
5,05, tad programma ir slikta. Jā, neviens īsti nesaprot, kas tas ir, tas 0,505. Bet izrādās, ka tas ir patiesība 3,2. Jā, tas, tā robeža ir 3,2. Ja jūs esat zem 3,2, jūs esat slikts. Bet 3 ir labā atzīme ekspertiem. Jā, un tad par to es jau esmu runājis, ka ja kādam no pamata vai fona kritērijiem nav dots vērtējums, tas tiek faktiski aizvietots ar novērtēto pamata, respektīvi fona kritēriju, vidējo vērtību, kas arī ir tāda no studentu līmeņa kļūda, teiksim. Paldies par uzmanību. Paldies. Jā, un varbūt vēl viens vārds, es gribu pateikties tiem kolēģiem, kuri man šajās dienas atbalstījuši, īpaši tiem, kas nāk no fakultātēm, piemēram, socioloģijas programmas vai datorīgu programmas, kuram pašiem it kā nekādas problēmas nebūtu, jā, jo viņas tika novērtētas par, kā teikt, pateicamas programmas abus vērtējumus. Tātad mēs tomēr, mums ir rūpes par kvalitāti kā tādu, nevis tikai sautīgas rūpes par savam programmam. Paldies! Vārds Latvijas Universitātes studentu padomes priekšsēdētājai Ingonai Zariņai. Lūdzu. Jā, tad mans uzdevums šodien ir pastīties uz to, kā šie dati un pēdējā laika aktualitātes, kā uz to skatās studenti un cik nozīmīgi ir šis priekš studentiem. No savas puses mēs arī vēlamies uzsvērt to, ka studentiem ir jāzina, kur mēs esam šobrīd, jo tas, kā masu mēdījos tiek manipulēts ļoti bieži ar informāciju. Tos, kas ir šobrīd studenti vispār Latvijā, un arī tos, kas vēl tikai būs studenti, tas viņus ļoti ietekmē. Un tad, ja šobrīd mēs skatāmies tad sistēmā, kurā mēs vēl neesam projektu pabeiguši, mēs esam pie kaut kur vidusdaļā pirms studiju akreditācijas komisijas, kur eksperti savus vērtējumus jau ir devuši, kur augstskolas savus iebildumus jau ir sniegušas, vēl atliek paust savas pēdējās veiktās izmaiņas pirms lēmuma pieņemšanas. Tas, kas mums šķiet nepieņemami, ka, lai gan projekts ir vēl vidū, ar datiem jau ir sāktas kaut kādas manipulācijas, jau tie ir paziņoti, kā vērā ņemami dati priekš studentiem, kas studē vai būs studenti. Mēs no studentu padomes puses uzskatam, ka šie dati vēl nav izmantojami. Un es domāju, ka tas nav tikai uzskats, bet ka tā ir, ka tas ir fakts. Un lūk, mēs no savas puses ļoti gaidam brīdi, kad būs virziena vērtēšanas rezultāti un kad tiks pateikts konkrēti, jā, šīs programmas ir pirmajā, šīs ir otrajā, un tad šīs nav tās kvalitatīvās, un šīs ir trešajā, kad būs ņemti vērā augstskolu precizējumi, jo, protams, kad IKVD datubāze tiešām juka tur visas vietām eksperti, tie studenti, kas bija iesaistīti vērtēšanā, arī zina, kā tas viss notika un cik steidzīgi tas bija. Tāpēc, mūsuprāt, šis būs ļoti vērtīgs posms, kurā ekspertu vērtējumi pa grupām komentāri, un tas, ko par to domā augstskolas, tiks līdz kopā. Un tas mūsu aicinājums šeit ir varbūt augstskolai arī, un arī mums tieši kā universitātei, vairāk pievērsties, nevis skaitļiem, bet vairāk tiem komentāriem, ko eksperti redzēja, un mēģināt tās lietas par spīti visam, kas šobrīd notiek, vienkārši ņemt un uzlabot, skatīties, kas ir tas, ko eksperti ir norādījuši. Un varbūt tas aizsājums ir mazāk skatīties, ko ministrija par to domā, jo augstskola vērtēšanas procesā bija ar ekspertiem, un eksperti bija ar universitāti, un izglītības zinātnes ministrija, diemžēl, bija tikai blakus. Tad nākamais, kas mums liekas arī ļoti absurdi, ir un paldies Hazana kungam par ļoti labo prezentāciju. Mēs uzskatām tieši tāpat vizīšu laikā un vērtēšanas laikā kopumā. Tika ņemti vērā ļoti daudz
dažādi fakti. Bija vērtējumi, bija tā kā tika aizpildīts anketas, kurās tika atzīmēti vērtējumi pa grupa, nu, tā kā pa sadalījumiem. Bija kritēriju apraksts komentāru veidā. Augstskolas pašas sniedz informāciju, ko eksperti ņēma vērā tikšanās laikā. Šī informācija vēl tika apspriesta, kā arī eksperti vizīšu laikā apskatīja materiālu tehnisko bāzi un to, kur tā studiju programma vispār tiek realizēta. No šī visa ministrija ir paņēmusi tikai vērtējumus, kas bija skaitliskie vērtējumi, un mums tas šķiet absurdi, ja mēs ņemam vērā to, ka kopējais vērtējums sastāvēja no ļoti daudziem kritērijiem, tad kaut ko izraut ārpus konteksta, mūsuprāt, ir nepieņemami. Arī sevišķi tāpēc, ka tad, kad eksperts sāka savu darbu, viņu galvenais mērķis tomēr bija, un uzstādījums bija sadalīt studiju programmas virzienā trīs grupās, un nevis ranžēt. Tieši tāpēc mēs piekrītam, ka tie vērtējumi, kas ir skaitliskie, šobrīd atsevišķi nav izmantojami, par to mēs jau esam tikušies arī ar ministru, un vakar mēs arī ārkārtas Latvijas un Tavienības domas sēdē pieņēmām konceptuālu lēmumu iesniegt šo savu redzējumu, kā iesaistītā puse ministrijai, lai vērā tiktu ņemts, iespējams, šobrīd ekspertu vērtējums sadalījums pa grupām, nevis atsevišķi izrāvam no tā. Un, ja mēs runājam par to, par ko, kas varbūt tas būtu vērtīgs studentiem no projekta kopumā, un ja mēs runājam par tādu kā ietekmēšanu, tad mūsu redzējums, kā mēs vēlētos, varbūt, lai tas būtu, ir sadalījums ne tikai pa grupām, bet arī pa līmeņiem, jo studenti studē studiju programmā. Un, protams, ka ir skaidrs saprast, kur ir mūsu spēcīgie virzieni universitātē valstī kopumā, kā mēs konsolidējam savus resursus, bet students joprojām studē studiju programmā un savu izvēli, kur iet uz nākamo līmeņu, kuru studiju programmu, tā nebūs izvēle par virzienu, bet par konkrētu studiju programmu. Un es paņēmu veselības aprūpi, jo tas ir ļoti plašs virziens, un viņš ir ļoti, nu, arī diezgan veiksmīgi novērtēts Latvijā. Tas pirmais iebildums ir arī tāpēc, kāpēc mēs esam varbūt pret to, lai šie rezultāti pēc virziena vērtēšanas rezultātu apstiprināšanas netiktu ranžēti, ir tas, ka šajā veselības aprūpē blakus stāv ļoti dažādas studiju programmas viena virziena ietvaros. Un, ja mēs pateiksim, ka kāda ir spēcīgāka par citu, mēs varam ietekmēt to studentu izvēlēties studiju programmu, nevis balstoties uz to, kas viņam interesē, bet tāpēc, ka tajā otrā studiju programmā ir par 0,1 atzīmi labāk. Nu, vai tas nozīmē uzreiz, ka viņa ir tik ļoti labāka? Tad mēs uzskatām, ka arī studentiem ir jāsaprot, ko nozīmē šī atšķirība no koledžas, no bakalaura, no maģistra un no doktora, jo viņi iet un stājas iekšā, un mums šobrīd varam naivi cerēt, ka visi 12. Klases tā kā topoši absolventi ir izvēlējušies kādus eksāmenus un kārtos, vai kurā studiju programmā viņi studēs. Nu, man prieks par tiem, kas ir, bet tā mūsu pieredze arī ar potenciālajiem studentiem, ar reflektantiem, ir tā, ka viņi vēl jūlijā nezina, ko viņi īsti grib. Un studiju programma piedāvājums, protams, ir plašs, un viņā var ļoti ātri arī apmaldīties. Tieši tāpēc mēs esam pret ranžēšanu kā tādu studiju programmu virzienu ietveros, nerunājot par ranžēšanu kopumā kā tādu, starp virzieniem vai kā citādi. Un sekojoši, piņemsim, ja mēs ņemam precīzi šo veselības aprūpi, tad, protams, ir jauki, ka šīs ir Latvijas universitātes tieši studiju programmas vai Latvijas universitātes koledža studiju programmas, tad, protams, ir jauki, ka viss ir novērtētas pirmajā grupā pēc ekspertu vērtējumu un arī ļoti veiksmīgi sanācis, ka arī IZM vērtējumā tās ir iekļuvušas A grupā. Un šeit es vēlos parādīt to, kādā secībā viņas ir sarenžētas. Un to, ka vienā virzienā tiešām var būt ļoti dažādi, ko nozīmē studēt uzturzinātnē, ko nozīmē studēt optometrijā, tās ir dažādas lietas. Un ja mēs viņas šādā veidā saliksim un pateiksim, ka koledžas līmenī biomedicīnas laborants ir labāks par ārstniecības studentu vai mācības studentu, tad mēs varam ietekmēt to,
kā viņš izvēlēsies savas studijas, kas varbūt nav pats veiksmīgākais, jo visas šīs studiju programmas ir pirmajā grupā. Un tātad vēl viena lieta, varbūt veicināt izpratni studentiem, topošiem studentiem par to, kur viņi dodas, lai viņi arī saprot, bieži vien, ko nozīmē termins akadēmiskā un profesionālā programma, un lai viņi nebrīnās, ka pēc akadēmiskās programmas beigšanas viņiem nav bijis prakses, ko viņi saprot trešajā kursā, vai ka viņi nav, ka darba tirgus viņus negaida ar atvērtām rokām, jo izrādās, ka viņu studiju programma nav veidot tieši darba tirgumu. Tad mūsu uzstādījums ir, ja tā īsumā, tad ņemt par pamatu AIP vērtējums, jo kopumā mēs tos uzskatām par, nu arī kā iesaistā puse, mēs tos uzskatām par valīdiem, tik lielā mērā, cik ņem viņus kā kopvērtējumu sadalījumu grupās. Un studentiem, un topošiem studentiem, vairāk skaidrot atšķirības starp studiju programmām, un varbūt šo vērtējumu pasniegt, kā tiešām sadalījumu pa grupām, lai viņi izvērtē, to, kur viņi vēlas studēt, kas ir tas virziens un kas ir tā studiju programma, bet maksimāli maz ietekmējot un maksimāli maz manipulējot ar datiem, jo ir skaidrs, ka arī šobrīd, kad AIP vērtējumi ir publiskoti, mēs varam salikt jebkādus svarus kritērijos, lai panāktu, ka šie ranžējumi mainās ļoti krasi. Un es šajā sakarā arī ministrija pati ir atzinusi. Jā, virzieni ir pārāk plaši, lai, piemēram, atļautu licencēt programmas. Vieglāk virzieni ietvaros, jo virzieni ir pārāk plaši un ir grūti saprast, vai, piemēram, ja ir atvērta medicīnas nozara, vai tāpēc var vērt vaļā blakus stomatoloģiju vienkārši akreditētā virzienā. Ja ministrija uzskata, ka arī ir licencēšanai pēc virzienu vērtēšanas ir jābūt stingrākai, tad arī mēs uzskatām, ka salīdzināt šos virzienus, savā, nu, virzienu ietvaros šīs programmas, tad nebūtu adekvāti. Tāpēc mēs arī aicināsim ministriju šos datus izmantot apdomīgāk, atbildīgi un pēc iespējas mazāk manipulēt ar studentiem, sevišķi topošiem studentiem, kuri izdarīs savu izvēlu nākamā semestra laikā. Jo viņiem šis nākamais semestrs būtu ļoti būtisks. Protams, šie dati ļoti būtiski ietekmēs viņu izvēli, bet nebūtu ētiski ar to manipulēt. Un nu, tāds ir tas mūsu redzējums, kuru mēs formulēsim arī nākamās nedēļas sākumā. Ja kādam ir kāda vēl iniciatīva, ko vajadzētu klāt likt, tad mēs katrā ziņā esam atvērti un atvērti dialogam un studiju padomi. Nu, var kaut ko pievienot un klāt veidot šajā dialogā ar ministriju. Paldies. Paldies. Es nešaubos, ka vienam no mums ir ļoti svarīgi viedokļi un arī pārliecība par šo situāciju un arī to, kas būtu darāms uzlabojams, bet mēs esam noklausījušies četras ļoti būtiskas ziņojumus par situāciju Latvijas universitātē, arī saistībā ar augstākās izglītības un zinātnes ministrijas vērtējumiem. Vai būtu vēl kādi ļoti būtiski viedokļi, pirms mēs uzsākam diskusiju par lēmumu pieņemšanu? Kā pirmais ceļu vārdu ministrijas pārstāvis, Dmitrijs Kuļš, kuram es, protams, to dodu. Lūdzu. Lūdzu, varbūt piekribīties. Labdien, godātie senātori un viesi. Būšu nepopulārs. Kā jūs redzējāt arī no studentu pārstāvu prezentācijas, ministrijas vērtējums brīnumainā kārtībā lielākoties sakritā ar AIP vērtējumu. 55% precīzi ir sakritība. AIP rezultātus neviens neatceļ. Šo mēs ļoti skaidri paudam šo pozīciju un pieturamies pie tās. Un AIP rezultāti tiks izmantoti un saskaņā ar akreditācijas kārtību pie akreditācijas procesa. Tā ir laba ziņa. Vienlaikus mēs esam veikuši sekundāru analīzi. Un patiešām, kā Hazāna kungs teica, mēs esam
izdarījuši pieņēmumus no ministrijas puses, piemēram, svarīgo kritēriju izvēli, un mēs uzskatām, ka tā ir mūsu kompetence. Un mēs esam izdarījuši arī izvēli noteikti, un visām programmām tas ir viens slieksnis, nevis manipulējums slieksnis. Jūs neatradīsiet nevienu dokumentu, kur par metodoloģiju nebūtu diskusijas un strīdi. Mēs uzskatām, ka metodoloģija, kuru mēs pieļaujam, ir korekta. Varbūt saskaņā ar ministru kabineta 25. septembra lēmumu, kur mums uzdeva veikt analīzi līdz 1. novembrim, mēs pārāk strauji virzējāmies uz rezultātu pieņēmot, ka diskusijas gan par kritērijiem, kurus mēs izmantojam pilnībā, gan par vērtējumiem, kuras ministrija nekādā veidā nemainīja. Un kas notika projekta īstenošanas gaitā, jau vairāk par gadu ir bijušās pietiekamas. Atgriežoties pie metodoloģijas, vēlos uzsvērt, ka AIP projekta metodoloģija izpelnīs vēl lielāku kritiku un arī šodien. Piemēram, AIP sanāca, ka pie maksimālas atzīmes 4 gala vidēja atzīme varētu būt 5. Kā tas ir iespējams? Nezinu. Ja visi vērtējumi bija 4, beigās lika 5. Un profesori Hazanu un citu cienījamo profesoru kritika balstās uz apgalvojumu, ka nevar lietot kvantitīvo analīzi neparametriskiem datiem. Tādus, kam nevar aprēķināt vidējo. Piemēram, ja būtu tikai 2 kritērija, ko novērtēja eksperti no 1 līdz 4, un pirmajam kritērijam būtu 1 neapmierinošs vērtējums, un otrajam 3, tad nevar pateikt, ka vidējais vērtējums ir 2, ka varbūt nepilnības. Problēmu daļēji, es pasvītroju daļēji, atrisina, ja mēs uzliekam grafiskā anketas atzīmes tā, lai nepārprotami skaidri attālumi. Tas tie, kas redzējušas tās anketas, un es pārliecināts, ka jūs visi bijat iesaistīti šajā procesā un redzējat tās anketas, to var pārliecināties. Šī nav ideāla metode. Mēs to apzināmies. Bet ņemot vērā pieejamos datus un datu kvalitāti, un par to šodien arī tika runāts, labākas mums nav. Es atkārtoju, ka šī ir papildu analīze, kur mums ir tiesības to veikt. Mūsu pētnieki sūta arī aprēķinus pēc citām metodām, mums atvainojas, un rezultāti ir atšķirīgi, bet tā atšķirība ir neliela. Proti, jautājums par to nav par metodi, bet jautājums ir par vēlēšanos paskatīties katrā kritēriju, ka man liekas, ka tas ir viens no rezultātiem ļoti pozitīviem, ka mēs esam beidzot nopublicējuši datus. Mums ir skaidrs katram kritērijam vērtējums, kas līdz šim netika izdarīts, un tad, ja katrs var paskatīties tos, tas ir viens no uzdevuma rezultātiem. Un, ja arguments jums tomēr liekas nepiemērots, un profesors teiks, ka tas, ko es saku, varbūt nav pareizi, tad es gribēšu uzdot pret jautājumu kolēģiem, kā ir sanācis, ka jūs kritizējat metodiku, bet paši pielietojat identisku metodiku. Piemēram, piešķirot stipendijas studentiem. 2012. gada 16. jūlija rīkojums apstiprināja nolikumu, saskaņā ar kuru tiek aprēķināta vidēja studenta atzīme. Izmantojot kvantitīvo analīzi neparametriskiem datiem, atzīmes pēc šādas loģikas ir neparametriskie dati. Kas ir pateicis, ka attālums starp 6, gandrīz labi un 7 labi ir tas pats, kas starp 7 labi un 8 ļoti labi. Tomēr ir formula, pēc kuras Latvijas universitāte arī aprēķina vidējo atzīmi un izmanto šo ranžējumu, reitingu, kā vēlaties, piešķirot stipendijus. Un neviens pret to neiebilst. Paldies! Kas vēl vēlētos izteikties? Profesore,
Jā, lūdzu, profesor Priekš. Tā, man ir jautājums par to, kā ministrija noteica šos pamata un šos blakus sekundāros kritērijus, respektīvi, kā notiek no tiem 62 izvēli? Bet ļoti īsti. Katrai studiju programmu grupai ir atšķirīgi uzdevumi. Mēs sadalījam visas programmas četrās tipoloģiskajās grupas. Sakot ar koledžam, tad ir doktora studijas, tad ir akademiskās studijas un profesionālās studijas, kas nav koledža studijas. Un katrai no tipoloģiskajām grupām ir tādi kriteriji, kuri mūsuprāt ir svarīgāki. Piemēram, publikācijas ir svarīgāk doktora studijām un prakšu atbilstība teoretiskiem kursiem ir svarīgākā arī profesionālā programmā. Godātie kolēģi, varbūt, ja mēs vērtējam jebkuru studentu darbu, uzrakstam vērtējumu par kontrolu darbu, par eksāmenu darbu, protams, arī studenti vērtē mūs. Šajā gadījumā, acīm redzot, nebūtu ļoti racionāli uzsākt diskusijas ar Dmitriju Kuļšu kungu, bet mūsu tiesības, kad mēs esam saņēmuši vērtējumu, ir griezties ar mūsu domām, mūsu pārliecību, mūsu analīzi, ne tikai pie Dmitrija Kuļša kunga, bet arī, protams, pie ministra, pie Latvijas Republikas Saimes, ministra kabineta prezidenta. Profesors Deniņš vēlējās izteikties. Es negribēju piecelties un uzstāties, bet dzirdot tik pamatotu profesoru uzstāšanos, kas bija prorektora kunga personā un priekškungs personā, ir sevišķi Hazan kunga personā, man izsauc pilnīgi izmisumu, kas notiek ministrijā, jo šeit ministrijas pārstāv sēž profesori, kas pārzina metodiku, un es varu no savas puses pateikt, ka Ķīļa kunga izvēlētā metodika studiju programmu analīzē ir pilnīgi nepieņemama, pilnīgi neprofesionāla rezultātu vai starp rezultātu interpretācija. Tas ir jārespektē. Tas atstāja iespaidu uz visas augstākās izglītības prestīžu, ilgspēju, atzīšanu Latvijā. Tā ir absolūta destruktīva rīcība no ministra Roberta Ķilpus un no ministrijas. Viss. Vai mēs varam pāriet pie senāta lēmuma pieņemšanas? Senatori ir saņēmuši lēmuma projektu. Lēmums sastāv no preambulas un lemjošās daļas. Preambulas sagatavošanas mērķis bija uzsvērt to darbu, ko Latvijas universitāte dara jau pašlaik, ko darīs saskaņā ar Latvijas universitātes misiju un stratēģiju, un to, kā mēs paredzam rūpēties par studiju kvalitātes nodrošināšanu. Neilgi pirms sēdes sākuma priekšlikumu preambulas paplašināšanai izteica profesors Borzovs, un lūdzu paskatīsimies uz profesoru Borzovu paplašinājumiem, un lūgums būtu profesoram Borzovam motivēt varbūt savu ieteikumu, nu, jēgu, kāpēc tie ir veikti. Man no šeienas? Vienalga. Vai var parādīt? Būs? Runa ir par preambulas papildināšanu ar diezgan pagāru rindkopu. Protams, es pēc tam varu arī pamatot. Varbūt pirmkārt motivācija, kāpēc šī rindkopa? Motivācija ir skaidra. Mums ir jāpasaka ļoti konkrēti, kas mūs neapmierina izglītības un zinātnes ministrijas darbā. Nu, tā, priekšmetiski un konkrēti. Un tā tas teksts, te viņš ir, bet es viņu varu arī lasīt. Priekšlikums ir, LU senāts atzīst, ka jau ilgāku laiku Latvijas Republikas izglītības un zinātnes ministrijas darbībā ir vērojamas būtiskas atkāpes no labas pārvaldības principiem, kas izpaužas gan kā publiski apvainojumi par pretošanos ministra Roberta Ķīļa augstākās izglītības reformām, gan kā publiska Latvijas augstākās izglītības un zinātnes noniecināšana. Objektīvi tas veic gan talantīgāko jauniešu, gan turīgāko vecāku bērnu agru aizplūšanu studijām ārvalstīs, no kurām retais atgriezīsies. Šāda politika Latvijas valstī ir pašnāvnieciska.
Tajā pat laikā IZM nav publicējusi ne šo Ķīļa reformu mērķis un saturu, nedz iesniegus valdību attiecīgu rīcību plānu. Faktiski joprojām ir spēkā vēl 2010. Gada 5. Augustā ar ministru prezidenta Valda Dombrovska un izglītības un zinātnes ministrs Tatjanas Koģis parakst. Tiem ministru kabinetā apstiprinātais pasākumu plāns nepieciešamajām reformām augstākajā izglītībā un zinātnē 2010-2012. Gadam. Ministrs Roberts Čīls 2012. Gada 18. Maijā ir parakstījis informatīvo ziņojumu par pasākumu plānu nepieciešamajām reformām augstākajā izglītībā un zinātnē 2010-2012. Gadam izpildi 2011. Gadā. Tādējādi apliecinot, ka IZM pilda Tatjanas Koķis plānu un nekāda cita plāna ministram nav. Tostarp IZM nepilda arī augstsko likumā noteikto prasību 2012. Gada septembrī uzsākt studiju virzienu akreditāciju, jo nav noteikusi akreditējošo institūciju. Jau ilgāku laiku Latvijā nevar notikt nec studiju programma, nec studiju virzienu akreditācija, kas objektīvi bremzēja kādas reformas. Nu, es nezinu, vai man te vēl kaut kas jāmotivē, nu tie ir fakti. Paldies par priekšlikumu. Lūdzu parādīt sākotnējo senāta lēmumu preambulas versiju. Vai būtu kādi jautājumi konceptuāli par senāta lēmumu preambulu? Kāda būtu attieksme pret profesoru Borzova sniegtajiem priekšlikumiem? Šeit gan ir nepieciešams atzīmēt to, ka īsa konsultācija ar Latvijas universitātes juristiem, nu, mēs saņemam tādu aizrādījumu, ka tas ir diezgan netradicionāls senāta lēmums papildināt, uzsākt ar emocionālu uzrunu. Bet šajā gadījumā, protams, ir skaidra motivācija šādai attieksmē. Tātad, kāda būtu attieksme priekšlikuma par profesoru Borzovu papildinājumu, iekļaušanu senāta lēmumā būtu kādi iebildumi? Profesori Brikša. Tas ir muižnieku kunga atbalsts. Var atbildes vēlēt apagaļ Borzovu kungu priekšlikumu? Tātad, manuprāt, nav pareizi gluži rakstīt, ka tajā pat laikā IZM nav publicējis ne šo Ķīļa reformu mēģis un saturu, ja? Respektīvi, nejauksim lūdzu tagad normatīvos aktus un dokumentus ar publisko retoriku. Ķīļa reformas ir publiskā retorika. Ministrs ļoti daudz komunicē sociālajos tīklos un patiesībā viņš lieto nu, privātos komunikācijas rīkus. Ministrija nekomunicē Ķīļa reformas, ja? Un tas nebūtu vienkārši korekti senāta lēmumos ieviest Ķīļa reformas, kas drīzāk ir mediju veicināts tāds apzīmējums, tāda metafora, kas vienkārši ir vienkāršāk, lai uztaisītu dienas kārtību. Paldies, tātad priekšlikums būtu šo teikumu svītrot. Paldies, tātad izdzēšam ārā vēl citi priekšlikumi. Un tālākā rīcības kārtība būtu tāda, ka mēs nobalsosim par preambulu, pēc tam par katru lēmumu punktu un pēc tam noslēgumā par lēmumu kopumā. Kas no senatoriem atbalsta senāta lēmumu preambulas pieņemšanu jums piedāvātajā redakcijā ar profesoru Borzovu priekšlikumiem? Tā, varbūt nolaidīsim rokas, kas balso pret no senatoriem, kas atturas. Vienbalsīgi pieņemts. Lūdzu, pāriesim pie lemjošās daļas pirmā punkta. Un tātad pirmā punkta, nu, būtībai, tas pats jautājums, par ko runāja gan profesors Hazans, gan arī ministrijas pārstāvs Dmitrijs Kuļš, respektīvi par šo tā saucamo alternatīvo vērtējumu un mūsu attieksme pret šo alternatīvo vērtējumu un atzinums par to, ka šis sadalījums, tātad, ka šis vērtējums kā tāds un tā tālāk izmantošana ir uzskatām par nepieļaujumu. Un tas ir tas jautājums, kas pēc būtības, protams, satrauc akadēmisko sabiedrību, jo tātad tas ir jautājums arī par akreditācijām, arī par budžeta vietām, un tas ir jautājums, kas pēc būtības nekādā mērā nav saistīts ar studiju kvalitātes sekmēšanu. Priekšlikums senāta lēmumam ir,
kategoriski noraidīt alternatīvo augstskolu un studiju programmu kvalitātes vērtējumu, augstākās izglītības studiju programmu sadalījumus pa grupām, kvantitatīvo datu analīzi un tā tālāk izmantošanu. Vai būtu kādi komentāri jautājumi par šo senāta lēmumu punktu? Profesors Borzovs. Man nav, bet Intriķis Muižnieks, kas aizgāja, kur bija iesniedzis kaut kādu papildinājumu. Papildinājums ir tālākajos punktos. Par pirmo punktu vai būtu jautājumi? Kas balso par pirmā punkta iekļaušanu sekojošā redakcijā? Lūdzu tāpat, tad kas balso pret? Kas atturas? Nav. Bet tālākajā mums ir neliels, laikam, neliela kļūdiņa notikusi, respektīvi šī, patiešām šī ir versija bez profesora Muižnieka labojumiem. Tātad šī te otrā punkta, tātad šī te otrā punkta versija ir sekojoša, un tātad šī otrā punkta, būtība. Diezgan lielā mērā tātad šis otrais punkts ir veidojies pateicoties sociālo zinātņu personīgi profesors Brikšs iniciatīvai, kombinējot ar profesoru Muižnieka viedokli. Nu un šis pamats tātad ir tas, ka Latvijas universitāte ar šo izsaka neusticību izglītības un zinātnes ministrijas līdzinējā darbībai augstākās izglītības vadības jomā. Tajā pat laikā mēs redzam to, ka pēc būtības šī jēdziena ķīļa reformas jau nav. Nav šāda dokumenta. Ir apstiprināts iepriekšējās ministres Koķes dokuments, kas ir spēkā līdz 2012. Gadam un kas paredz konkrētas darbības augstākās izglītības kvalitātes nodrošināšanā. Tajā pat laikā konkrēts darbs pie šī dokumenta ieviešanas noticis nav. No otras puses, protams, arī situācija valstī ir ļoti kardināli izmainījusies, bet tas, par ko mēs dzirdam publiskajā telpā, tātad šīs tā saucamās ķīļa reformas, tādu nav, diemžēl, ja paldies Dievam. Bet Latvijas universitātes priekšlikums būtu aicināt, steidzam izstrādāt vienotu Latvijas augstākās izglītības sistēmas plānošanas dokumentu, nodrošinātā apspriešana sabiedrībā un, protams, arī akadēmiskajā vidē, un iesniegt ministra kabinetā ietverotā īstenošanas laika plānojumu nepieciešamos finansiālos resursus un sasniedzamos rezultātus. Otra šī lēmuma daļa saistās ar šo te pašu, daļai varbūt ar šo pašu AIP projektu, proti studiju kvalitātes paaugstināšanai no Eiropas struktūra fonda līdzekļiem ir paredzēti 5 miljoni latu. 1,2 miljonu latu aptuveni no šīs summas tiks izlietot šim AIP projektam, lai izvērtētu mūsu kvalitāti. Ir palikuši 3,8 miljonu latu, kuru izlietošanas termiņš, ja es nekļūdos, ir nākošā gada beigas. Tātad nākošā gada laikā ir jāveic milzīgs darbs, izstrādājot starpdisciplināru studiju programmas, kuru licencēšana vien var aizņemt gadu, sekmējot patiešām studiju kvalitātes reālu uzlabošanu. Tajā pat laikā ministrija nav sagatavojis ministra kabineta noteikumu lēmumu projekts, nav uzsākts faktiskās darbības, lai reāli mēs izmantot šo Eiropas Savienības struktūra fonda resursu reālas studiju kvalitātes uzlabošanai. Un šī lēmuma otrā daļa ir sekojoša. Aicināt IZM nodrošināt pieejamo Eiropas Savienības struktūra fonda resursu izmantošanu studiju kvalitātes paaugstināšanai Latvijas augstskolās. Vai būtu kādi jautājumi par senāta lēmumu otro punktu? Vai būtu papildinājumi? Kas balso par senāta lēmumu otro punktu piedāvātajā redakcijā? Paldies, kas balso pret? Atturas? Nav. Un senāta lēmuma trešais punkts saistās ar AIP projektu un arī ar tiem jautājumiem, par kuriem runāja profesors Kangro un arī profesori Brikšs, respektīvi tas, ka arī šajā AIP projektā ir kļūdas. Ir tas, ko mēs viennozīmīgi varam nosaukt par manipulāciju ar starptautisko ekspertu viedokli. Tas ir ļoti politkorekts nosaukums – manipulācija ar ekspertu viedokli.
varbūt juridiski netik korekts, varētu būt apzīmējums datu viltošana, falsifikācija, varbūt arī citi apzīmējumi, bet vēlreiz senāta lēmumā būtu šis korektākais, būtu šie korektākie apzīmējumi. Tātad ir pieļautas kļūdes studiju programmu kvalitātes vērtējumā, ir pieļauta manipulācija ar starptautisko ekspertu vērtējumu. Un, protams, Latvijas Universitātes senāts, manuprāt, uzskat par nepieciešamu, ka ir nepieciešams informēt Latvijas sabiedrību par studiju programmu kvalitātes vērtējumu. Vai būtu jautājumi par senāta lēmumu trešo punktu? Papildinājumu? Jā, lūdzu. Labdien. Iespējams, ka tam nav jābūt kā papildinājumam šim punktam, tas varētu būt aicinājums. Latvijas universitāte realizē daudz no šīm novērtētām programmām, un mans ieteikums būtu studiju programmu direktoriem atbalstīt šo projektu ar informāciju, ar tiem papildinājumiem, labojumiem, kas ir nepieciešami, jo tas veicinātu to, ka šī projekta rezultāti būtu pēc tam kvalitīvi arī izmantojami. Un, manuprāt, mūsu visu interesi ir tā, ka šie dati netiek no dažādām pusēm grozīti, šajā gadījumā tā bija ministrija, lai tie būtu maksimāli pabeigti kvalitīvi un lai beidzot mums būtu kāds kvalitīvs rīcība politikas dokuments. Tāds, kurā ieguldīts laiks un darbs un arī augstskola pūles, lai mēs visiem kopīgiem spēkiem izlemtu, kas ir kvalitīvs un kas netik ļoti. Paldies! Paldies, bet tas, acīm redzot, būtu vēlējums vairāk Latvijas universitātes saimei un, protams, Latvijas universitātes vadībai. Profesori Brikša. Manuprāt, šis studenta priekšlikums ir diezgan būtisks, lai to ietvērtu senāta lēmumā arī, un tas saistītos ne tikai ar šo to pieredzes apkopošanu, bet ar to, ka es domāju, ka senātam ir jāuzdod Latvijas universitātes vadībai apkopot šajās iegūtos rezultātus, sagatavot ziņojumu senātam un sagatavot arī konkrētu rīcības plānu par studiju kvalitātes uzlabošanu. Ja mēs trijos punktos patiesībā prasam valsts institūcijā, prasam augstākās izglītības padomē, bet jautājums ir, ko mēs paši darīsim. Un acīm redzot šī taktika iepriekšējā, ka katra programma ir rakstījusi savas depešas, ja? Nav sevišķi laba. Respektīvi, ka tas būtu jādara kā kopdarbs, šie visi iebildumi būtu jāapkopo kā viens liels universitātes dokuments, un šādā veidā tas arī būtu AIPA jāiesniedz, jo tas noteikti būtu ar lielāku svaru nekā mūsu atsevišķie vēstules. Profesora Brikša definēja attieksmi, bet šajā gadījumā ļoti svarīgs būtu senāta lēmuma projekts. Varbūt es varētu lūgt mēģināt ļoti īsā laikā apdomāt formulējumu, kāds tas varētu būt. Tātad, tas formulējums būtu diezgan vienkārši uzdot LU vadībai, izanalizēt ekspertu vērtējumus. Lūdzu vēlāk, lai mēs varam piekst. Nē, lūdzu. Lēnāk, es sapratu, ka vēlāk. Tātad uzdot LU vadībai, izanalizēt ekspertu, studiju programmu ekspertu vērtējumus, apkopot tos un iesniegt ziņojumu senātam. Un sagatavot konkrētu rīcības plānu studiju programmu kvalitātes uzlabošanai. Tas būtu redakcionāli, tad varbūt pēc tam noformās. Tātad tas būtu atsevišķs punkts. Kādi būtu senatoru viedokļi par šādu senāta lēmumu papildināšanu? Profesors Vitālijs Zelčs. Jā. Vēl kādi viedokļi? Universitātes vadība, protams, izsaka gatavību šādu analīzu veikt un ziņojumu sagatavot. Laika periodu šajā gadījumā ir grūti definēt, jo principā šis laika periods būs atkarīgs no tā, kad mēs saņemsim šos precizētos ekspertu vērtējumus. Uzdot LU vadībai pēc studiju programmu
izvērtējuma saņemšanas. Es baidos, ka pie Latvijas pašreizējās politikas tas ir ļoti riskanti, ko mēs pašlaik rakstam, tāpēc, ka visi programma vērtējumi tomēr ir Latvijas universitātē. Es nezinu, vai tie ir akadēmiskajā departamentā, bet tie ir visi programma direktoriem, un līdz ar to tā tad, ja tie nav akadēmiskajā departamentā, tad es domāju, ka visi programma direktori labprāt dalīsies ar savām kopijām, iesniegs to akadēmiskajā departamentā, un es domāju, ka nekavējoties jāsāk strādāt ar šiem ziņojumiem, un līdz ar to tā tad arī tās programmu direktoru pretenzijas iebildumu un tā tālāk jāapkopo, tur nav ko gaidīt kaut kādus labojumus un tā tālāk, jo manuprāt eksperti vairs neko tur nelabos tajos ziņojumos, viņi tos ir parakstījuši. Varbūt aprobežosimies ar tādu formulējumu nekavējoties, operatīvi, savlaicīgi. Līdz šī gada 30. decembrim. Nevar. Lai ir tā, tad, nu, varbūt arī universitātes vadībai ir pietiekoši, ko darīt. Atsāsim līdz 30. decembrim. Vēl kādi priekšlikumi? Profesors Hazans. Atvainojos, nebūdams senata locekļais, bet atļaušos. Manuprāt, šeit ļoti pareizi visi punkti ir, bet kaut kas ir jāuzdot arī pašiem sev. Varbūt palūkt programmu direktorus tikpat neatliekami sākt strādāt pie jau identificētiem trūkumiem un problēmām, kuras noteikti nav par maz. Nu, es pieļauju, ka visi programmu direktori, arī es pats esmu programmu direktors, mēs strādājam pie tiem trūkumiem, tas ir galgalā mūsu darba uzdevums. Profesors Kangro. Varbūt šīs divas var salikt kopā ar iepriekšējo, tātad uzdot LU vadībai kopā ar programmu direktoriem līdz šā gada 30. decembrim. Jo bez programmu direktoriem, es domāju, kolēģi, tur mums... Jā, tas nav pretrunā vadīšanai, ja es profesoru Hazanu priekšlikumu tādā veidā varētu tur iekorporēt. Varbūt tomēr paliksim pie profesoras Brikšas formulējuma. Profesors Zelčs ir ļoti būtisks. AIP projekta ekspertu vērtējumu. Vēl kādi iebildumi komentāri? Kas balso par senāta lēmuma apstiprināšanu piedāvātajā redakcijā, kur jūs redzat? Es atvainojos, kas balso par trešo punktu? Kas balso pret atturas? Un par ceturto punktu. Kas balso par senāta lēmumu ceturto punktu? Kas balso pret atturas? Nav. Un tagad balsojums kopumā par Latvijas universitātes senāta lēmumu. Kas balso par šī senāta lēmuma apstiprināšanu? Paldies. Kas balso pret? Atturas? Nav. Godātie senatori, godātie klātesošie, vai būtu vēl kādi ļoti būtiski jautājumi, par kuriem šodien vajadzētu runāt? Godātie senatori, šie ir ļoti svarīgi lēmumi, bet šajā gadījumā galvenais, protams, ir ne tikai šo lēmumu pieņemšana, bet arī mūsu kopējās rūpes, mūsu kopējā kontrole par to, kā šie lēmumi reāli tiks ieviesti. Šie lēmumi tiks izsūtīti gan Latvijas Republikas Saeimas atbildīgajai komisijai, gan arī ministra prezidentam, jo šajā gadījumā tomēr ļoti būtisks ir jautājums attieksme pret izglītības un zinātnes ministrijas, ir jāsaka atklāt nekvalitatīvo darbu.
kas attiecās ne tikai uz šo vērtēšanu, bet arī kopumā uz augstākās izglītības un zinātnes vadīšanu. Es nešaubos, ka Latvijas universitātes vadība jau līdz nākamais senātsēdē, kas būs 28. novembrī, jau varbūt būs saņēmusi atbildes reakciju, viedokļus par to, kāda tad ir šo institūciju, pie kurām mēs griežamies, kurām mēs pieprasām izmainīt to darbu reakciju, un arī es ceru, ka būs mūsu darba rezultāti. Un noslēgumā, protams, priecīgs mums visiem kopējos svētkus, jo galu galā viss šis mūsu darbs ir Latvijas labā. Paldies!